Yo! Zelta mikrofons! 2, 0, 2, 3! Kustamies visam pa spīdī. Jā, tas ir baisi, bet viskas mums pieder ir brīdis. Viens, viens, viens. Un mēs kustamies visam pa spīdī. Jā, tas ir baisi, bet viskas mums pieder ir brīdis. Viens, viens, viens. Tikai pa savam neskatoties, ko kāds cits teiks. Jo ja kāds saka, ka zin labāk, tas ir quick bait. Un ja man dot, nu kaut sandīm, bet tik reiz, kad dzirdu kādu muļķību, es būtu Bill Gates. Labrīt, labvakar, šajā zālē mani labi dzird. Kārtējā pilsēt, kur izskatīšu savu sirdi. Reiperu konši jaunās kodardienos ilmačos. Un mēs to paši panācām, bet darba vēl ir pilnas rokas. Kustamies visam pa spīdī. Jā, tas ir baisi, bet viskas mums piedar ir brīdis. Viens. Un mēs kustamies visam pa spīdī. Jā, tas ir baisi, bet viskas mums piedar ir brīdis. Viens. Tu zini, visi homie ir šeit. Ei, un tu zini, visi pomči ir beigt. Ar mani runā pils, ar mani runā kais. Laiks ir pašot vaļā, dotu krēt savu svaigs. God damn, nāc līdzi, nezin, piksē čurātājs. Apvienosim visu zemju buhātājs. Ar mani runā pils, ar mani runā kais. Laiks ir pašot vaļā, dotu krēt savu svaigs. God damn, nāc līdzi, nezin, piksē čurātājs. Apvienosim visu zemju buhātājs. Let's go, ka bandai pašaut ir laiks. Mazā strādā visu nakti, tu jau zini darbu laiku. Plus beigās sastāj, tortis gabaliņus vajag. Yeah, Rolex show, škar, pull up par jetski. Pēc tam surfoju pulīt škar, jo dubuls neplīst. Sorry, puisa, nespēj headlo to, kā es speed. Nenodari sev to, ko neizdarīja Epsteins. Sveidīts vastus, hell yeah. Mazās tik jaunas un jau pēstīts. Visiem ķipa zināms, okei, par gaumi nestrīts. Mani puika darā coke, tavī tikai Pepsi. Runā pils, ar mani runā kais. Laiks ir pašaut vaļā, dodu krēt savu svaigs. God damn, nāc līdzi, nezin, piksē čurātājs. Apvienosim visu zemju buhātājs. Ar mani runā pils, ar mani runā kais. Laiks ir pašaut vaļā, dodu krēt savu svaigs. Nāc līdzi, nezin, piksē čurātājs. Apvienosim visu zemju buhātājs. Let's go. Es tikai kat. Gribu aizliet to virzoties galu, virzoties mačota. Pat savu paceļu latiņu pārtinot atmiņu izdēs. Iepriekšējos griezes, kas mani klusībā pratina. Pieaugošu vērtību, endajā pakāpē jau no bērnības. Mēs bijām tie, kas mācēja apslāpēt bailes. Acīs uguntiņas gaila, era pārliecība. Kalna pakājie negaidi, visotnē ir pārticība. Pa gabalu no tupsonības aizes. Mūsuma pilni meklējot nākamo klinti. Noķeru tikai pašu augstāko vilni. Šauju bultus, lodes, pārlādēju plinti. Savu savējo, ar kuriem droši turos kā pie karabīnas. Mans karavīru pulks, ar ko jūtu vienu pulsu. Sirds ir jāsdūls, klūs kā no parafīna. Veidojot vienabīgu mūru, kas aiztur parazīts. Virzos uz virzotni. Neatminos vairāk to, kā pārvarēju pirmo. Prožektori acīs rāda ceļu sajā spirgo. Pamet gaisā, ja tevi ir roks. Virzos, uz virzotni. Neatminos vairāk to, kā pārvarēju pirmo. Prožektori acīs rāda ceļu sajā spirgo. Pamet gaisā, ja tevi ir roks. Nāc un es gufi, boys, nevaru lūvāls. Es sigurīnu tabu, tā kas sienas kalts. Es taisu pīru, man es sienu, boys, nevaru lūvāls. Negu lietā to mirkli, jākurina to virti. Esmu īstajā fāzē. Manifestēju ilgi, sadek pagāda stīli. Tī vēras Pandoras lātē. Ceru, tu mani dzirdi, saldēju pārāk ilgi. It kā pietrūku kāzē. Kā vēl tās vēl no milti, tā var noglot pēc sirdi. Manējā kāzē, es nevaru lūvāls. Tās nav iespējams, jo visam vienmēr jābūt līdzsvarā. Ir jaunas dienas. Sākums cita ir jaunas, promējot tevi savas kāzā. Es nevaru lūvāls.
pagājuši 10 gadi, kopš ar pipariem pārstāju es ķēzīt klādi. Vai pat vairāk, kas tad to vairs skaita, bet vēl kā mājā kairā mani kā ānu gaida. Vēl joprojām baida, ņemās tev un sirks, laikam esmu tas klauns, kuru neaizmirst cirks. Bet tā jau visi bumbās kā tenisa korts, bez neviena polboja, tas ir tikai sports. Kur aizvien līst dzērieni, dzērieni, un tajo šķīst ķērieni, bērieni. Es tikmēr piebraucu garlaicīgi veselīgs, ar pieredzi, kas nemaz parastā dzīvē nesalīstu. Čista, tagad būs jums jāpabīdās, jo man te bija pierezervēts, vai kā sagadījās. Laiks piesprādzēties, tūlīt būs liftov. Ja vēl stārstaties, te te kā kripto. Pasēdēsim, pārunāsim, kur rodas simptoms, ka klusuma cena te kāpj, kad ir cheap talk. Tā klusējot jau no sapavos es āvos, un perifēri tvēru apkārt to, kas strāvo. Mums vajag atpakaļ Gustavo! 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 Hei, Gustavo ir te! Skupelis ir te, Rolands šeit ir te, Zeļģis ir te, Ozols ir te, LV Hipkops ir te! Un šobrīd ir skaidrs, ka Latvijas hiphop īstās mājas ir uz lielās skatuves. Sveitīts mans tuss! Latvijas hiphopa zelts ir runājis. Dāmas un kungi, uztaisiet vēlreiz pamatīgu troksni. Artūrs Skutelis, Rolands Čēs, Zeļģis, Ozols un Gustavo! Ai, patiesībā tās balvas jau var pasniegt ļoti, ļoti dažādi. Citas pasniedz operā, vēl citas sporta centros, kādu pasniedz arī pie prezidenta pilī. Bet vispatīkamāk tās saņemt ir mājās no savējiem. Tieši tā. Un kā jau katrās mājās, kā jau katrā ģimenē ir māsīts vai brālēns, kurš varbūt runā mazliet pārāk ilgi, ir onkulis, kuram vajadzētu mazliet paklusēt. Ir Jānis Žilde, kurš tevi nav novērtējis pietiekami augstu, bet tomēr šo atceramies. Ģimene paliek ģimene. Jā, un šovakar te Ķīpsalas halē, kā arī TV3 tiešraidē, mums būs iespēja ielūkoties, kā tad savās mājās svētku svin Latvijas labākie mūziķi. Kurš plēš glāzes, kurš varbūt dzied pie spoguļa, cits tikmēr rāda savus vecos un jaunos albumus ar vecajām dziesmām, jaunajām bildēm. Pucē, parunāsim par aizvadīto gadu. Jāsaka tā, ir bijuši patīkamāki gadi. Aizvadītajā gadā mēs esam cieši turējuši roku mūsu kaimiņiem Ukrainā, domājot par viņu mājām, tajā pat laikā novērtējot, cik patiesībā droši ir mūsējās. Un mēs esam arī sapratuši to, cik patiesībā mūsos ir daudz iekšā tās vēlmes arī palīdzēt. Cik mūsu sirdis ir plašas un ka tajās pietiek vietas nevien priekš mums pašiem, bet arī citiem. Bet kas tad mūsu sirdis piepilda? Kas tās sasilda? Kas izspleš? Kas nomierina? Kas izkausē? Tas... Dāmas kungi, ir Indija. Sākam ar šī vakar pirmo nomināciju. Kategorijā Indija vai alternatīvās mūzikas albums nominēti. Perestroika, Memorial Server, Jānis Runģis, Grādi, Grupa Sigma, Ostinācijas, Keitija Bārbale, Akmens Dievs, The Bad Tones, Back Together Forever. Dāmas un kungi, sagaidām portāla TVNet pārstāvji Krista Garanča un Toms Treibergs. Labvakar! Es šeit zālē redzu ļoti daudz cilvēkus, kuri ir saistīti ar mūziku un domāju, ka tādēļ liela daļa no jums jau to zinās, ko es tūlīt teikšu, bet man šķiet, ka ir vērts atgādināt par piecu pirkstu likumu. Proti mūzika, tas ir šlāgeris, smagais metāls, kormūzika, techno un kokļu mūzika. Un opera / balets un mūzika bērniem. Un kas ir vajadzīgs, lai ierakstītu mūziku? Jums vajag māju, pie tam ar labām sienām, lai netraucē skaņas no ārpasaules. Jums ir vajadzīgi instrumenti, kurus spēlēt, un vēl ir nepieciešams dators, kurā to visu ierakstīt.
Un, ja jūsu dziesma vai albums būs pietiekami populāri, varbūt arī jūs saņemsiet zelta mikrofonu. Paldies, Tom, paldies. Mums ir liels prieks, ka TVNet var pasniegt balvu tieši šajā kategorijā, jo patiesībā jūtamies tā ļoti līdzīgi. Indija, jeb independent, tas nozīmē neatkarīgs, kluži kā portāls TVNet. Savukārt, alternatīvā mūzika bieži vien ir nērta, un arī mēs gadu gaitā daudziem esam bijuši nērti. Kluži kā mans kolēģis. Īstām ziņām līdzās vienmēr ir īsta mūzika. Novēlam, lai šovakar šis zelta mikrofons nonāk īstajās rokās. Novēlam. Un tā. Indija vai alternatīvās mūzikas bums? Keitija Bārbali, Akmens dievs. Sveiki, viss notiek pārāk strauji. Ak, mans dievs. Pirmkārt, otrkārt, čau visiem. Man liels prieks saņemt šo balvu. Un, jā, tas liels pagodinājums. Un Indija, jā, šis noteikti laikam bija Indija albums, jo ne tikai vārdu un mūzikas ziņā, bet divi skaņu celiņi, kas ir diezgan riskants pasākums. Paldies visiem, kas mani klausās. Maniem draugiem, manai ģimenei. Klausamies mūziku. Paldies, apsveicam Keitiju. Šogad starp citu zelta mikrofonā ir kāds jauninājums, nu tāds pamatīgs. Laureāti saņems veselas divas zelta mikrofona balvas. Vienu ierasto, jāsaka jau, leģendāro fizisko, bet otru zelta mikrofona NFT balvu, ko īpaši šim notikumam ir radījis mākslinieks Kiwi. Lūk, puse karaļvalsts tam cilvēkam, kurš spēj cilvēcīgā valodā izskaidrot, kas tad ir NFT. Nukleāri faktisks totēms vai... Nereāli, feintašiņi, tur varētu būt... Vēl vien. Tas nano. Nano fiktīvais teikums. Jā, tas ir tuvu. Tas ir pietiekami tuvu. Bet vakar gaitā mēs noteikti noskaidrosim, kas ir NFT, un tu arī uzsauks tostu pareizi. Labi. Jā, labi. Apsolos. Šī vakar pirmais zelta mikrofons ir atradis savu īpašnieku, bet viena šī vakar nominācijas iznākuma jūs vēl skatītāji. Tas ir ārkārtīgi svarīgi. Jūs vēl to varat ietekmēt, un šajā brīdī es runāju par Elvī gada dziesmu. Mm-hmm. Par šo titulu Elvī gada dziesma cīnās pavisam 10 kompozīcijas. Starp tām ir kaut kas no Dona, gan arī Bū un Edavārdi Sadenlaits un citi mākslinieki. Un balsot par labāko patiesībā var gaužām vienkārši. Balsojums jau šajā brīdī ir atvērts, un balsojums turpināsies visu TV3 tiešraides laiku. Un tieši šajā brīdī jūs arī redzat šos telefonu numurus, uz kuriem jūs varat zvanīt. Noteikti ielūkojieties, kas ir tās dziesmas, par kurām jūs vēlaties atdot savu balsu šajā vakarā, tātad LV gada dziesma, un kas ir ārkārtīgi svarīgi. Katrs balsojums. Reizē ir arī ziedojums Ukrainas atbalstam. Saziedotie līdzekļi tiks novirzīti ģeneratoru iegādēji Ukrainai gan militārām, gan arī civilām vajadzībām. Un turpinam ar nākamo nomināciju. Kategorijā džeza vai panka mūzikas albums nominēti Latvijas Radio Big Bands Pierre Bertrand, Christophe Lampedīčija, Mini Nogarai, Paloma Prodal, Lenny de Montparnasse, Bestard Simkus, Endless War, Acclivity, Lupa, Koki, Sketches of Trees, Raimonds Pauls, Latvijas Radio Big Bands, Jazz Suits, Reimagined, Artis Andersons, Organ Trio, Organic City. Lai pasniegtu zelta mikrofonu, uz skatu visu aicinu dzīvu pierādījumu savām jau sanām aizdomām, ka džezu klausās tikai labi cilvēki. Dāmas un kungi, Labdarības fonda Ziedot LV vadītāja Rūta Dimanta.
Labvakar! Labvakar, mūziķi! Labvakar, skatītāji! Šis gads kopš iepriekšējā zelta mikrofona ceremonijas mums ir bijis sarežģīts, bet Ukrainai pēc Krievijas iebrukuma traģisks. Mums ir sāpējušas ukraiņu bērnu asaras, mums ir sāpējušas ukraiņu mammu un vecmāmiņu rūpes un raizes, un mums ir sāpējušas ukraiņu dēlu un tēvu ievainojumi. Latvijas mūziķi šī gada laikā ir snieguši fenomenālu, neaizvietojumu, neaprakstāmu ieguldījumu atbalstam Ukrainas tautai. Labdarības koncertos, lai palīdzētu Ukrainai, ir savākti 100 000 eiro, kas pārvērsti reālā palīdzībā. Un arī šī gada zelta mikrofona ceremonijas noslēgumā, pateicoties jums, Ukrainas tauta saņems savu simbolisko zelta mikrofonu, tas ir ģenerators, kuri nesīs gaismu un siltumu. Savukārt, džeza vai fanka mūzikas albums, kurš šodien saņems zelta mikrofonu, ir Koki, Sketches of Trees, Lupa, izdevējs Jersika Records. Kronoloģiskā secībā paldies Timrotam, paldies Gatim Zaķim, paldies Marekam, Amerikam, paldies grupas biedriem, Dāvim Jurkam, Andrim Buķim, Valteram Sprūģam. Un Rītvaram. Paldies man. Liels paldies arī mūsu ģimenēm un mūsu kundzītēm, kuras mūs līdz atbalsta. Vēl es gribētu šodien teikt tā, ka improvizētajā mūzikā un droši vien mākslā kopumā ir liela brīvība. Un es gribētu aicināt visus sargāt savas brīvības, vārdu brīvību, pašizpausmes brīvību, brīvību izteikties, izvēles brīvību. Un jo tepat kaimiņos ir tā, ka šīs brīvības ir ierobežotas. Tāpēc sargāsim tās, izbaudīsim tās, lai skan mūzika. Brīnišķīgi, apsveicam! Bet tagad ir jāsaka tā, savā pasaulē šajā mirklī mūs ir gatavi ievest nākamie zelta mikrofona mūziķi. Pašmāju elektroniskās mūzikas apvienība, kas šajā gadā ir nominēta 2 zelta mikrofona balvām, un latviešu mūziķi, kas rada mūziku Londonā un ir kopā strādājusi ar tādiem māksliniekiem kā Idris Elba, tāpat arī grupas Rudimental bundzinieku Bīnī, Dāmas un kungi, ar skaļām ovācijām sagaidām Bel Tempo un Elīza Legzdiņa Deep Blue Sea. Wow.
close up. I just want to make you happy. Can't you see I'm good luck? We should sit down, kick back and catch up. Tell you about my big achievements, tell you where I've been stuck. I can't play, I'm in love. You fit me so good. Put your hand in my glove. If I push, you can shove. Don't be scared of complications. Be afraid of not giving enough. Like a soaring bird, yeah, I know you are. About to peak the mountain. I'm in touch with Mother Earth. But the heavens give me blessings. You're the one that I prefer. I beat it when you need. Give a kiss and count to three. Lock your heart and throw away the key. I Elektrum ir zelta mikrofona draugs, un šajā gadā ir sagatavojis elektrum jautājumu straumi, ko mēs esam gatavi raidīt mūziķu virzienā, un šeit man blakus ir apsēdies Gustavo. Gustavo, ja, vai Arsts Rulsmirs? Gustavo vai Arsts Rulsmirs, jā. Jā, man ļoti patīk tā, ka tu dublē pats sevi. Bet tu tiem jautājumiem esi gatavs? Nu, principā es ceru. Es jau nezinu, kādu jautājumu. Es to pieņemšu kā jā. Saki, lūdzu, vai tu esi skaitījis, cik reizes tu vispār neesi saņēmis zelta mikrofonu? Kāds aptuveni? Es domāju, reizes, nu, ja skaita gadu vai vispār kopējo nomināciju ziņā. Ja kopējo nomināciju ziņā, tad es neesmu saņēmis aptuveni reizes 250 tūkstoši kaut kur miljonu tā. Bet... Kā tev liekas, tu esi tuvāk šlāgerim vai indī? Es... Bet tiešām, ja visur iesniegtu. Tu domā, kā cilvēks? Jā. Kā cilvēks esmu krietni tuvāk šlāgerim. Bet... Nu, klausies, vēl viens jautājums. Tad uzreiz par to atgriezies tu esi. Nu, un ko tālāk? Tālāk mēģināšu palikt šeit. Neies vairs nekur citur. Nu, tu līdzās Gustavo jaunais albums. Gribas teikt beidzot. Gribas teikt beidzot, jo parasti es kavēju 2 gadi, šobrīd tie bija tikai 2 mēneši, tā ka marta sākumā būs. Abrīnojams progress priekš cilvēka, kam vispār es gribētu teikt, ka nevis pusmūža krīze, bet tāda personīgā brenda kognitīvā disonance tev ir bieži novērojama. Pareizi? Nu, es esmu dzirdējis, ka tu šādi man apsaukājām. Nu, labi, draugi, izskatās, ka Gustavo izturēja šo jautājumu gūzmu, bet jau pavisam drīz uz mūsu šīs te īpašās skatuves noskaidrosim gada labākos. Country vai šlāger mūzikas, instrumentālās vai starpžanru mūzikas, elektroniskās vai deju mūzikas, ārkārtīgi daudz vai piekritīsiet, vai ne? Vai varētu tā kā beidzot tāpat kā tu nonākt pie viena, bet nu... Tam visam savs laiks. Galu galā, draugi, atgādināšu, ka šovakar uz skatuves kāps vēl tādi mākslinieki kā The Gamba, astronauts Šipsī, Dons un vakars ir tikai sācies.
Labvakar Latvijas mūzikas gada svarīgākajā notikumā. Tie ir vārdi, kas izskan gadrīz katrā Latvijas mūzikas notikumā, bet mēs tos varam teikt pa īstam. Esiet sveicināti mūzikas ieraksta gada balvas apbalvošanas ceremonijā, kas šogad notiek ar kultūras ministrijas atbalstu. Un jāsaka, nu kā var nebūt svarīgākais notikums? Paskatieties apkārt, kas te ir sasēdušies. Tik daudz brīnišķīgi cilvēki, tik daudz brīnišķīgi mūziķi. Mēs tikko kā redzējām Gustavo, lielisko sarunu ar Sandu, tāpat ir Prata Vētra, ir Dons, ir Tautumētis. Tā kā visi šajā vakarā ir šeit. Bet mēs turpinām ar nākamo nomināciju. Kategorijā country vai šlāgera mūzikas albums nominēti. Gapaljeri, kur tu esi? Mārtiņš Kanters, Glezna. Vintāža, Atmiņu lāse. Latviešu estrādes piezīmes. Dakota, Edvīna Zariņa pēdējais koncerts. Dzīvā skatuve, Ogrē. Tequila Band, Burtnīca. Balvu labākajiem country vai šlāger mūzikas albumam pasniedz žanra jaunpienācēji. Tas ir Bermudu divstūris. Labvakar, draugi! Labvakar, draudzenes! Labvakar, draugi! Jā, mēs esam jaunpienācēji, esam nobaudījuši, kā saka, tos saldos sulīgos augļus arī no šī žanra. Jā. Dabūjām pateikt, jīhā! Uzvilkt kovboja cepures, nu, un izbaudīt visus no šī lieliskā žanra augļus. Es tad citu ātri gribu pastāstīt mazu stāstiņu. Filmējam videoklipu kopā ar Krūma kungu, un tur nāk garām skaista dāma, viņa saka, es gribētu nofočēties, mēs jau sarosamies krūtis gaisā. Viņa saka, ne, puikas, jūs ne, es Krūmu gribu. Tā kā mēs saprotam, cik spēcīga un kārtīga ir šī žanra mūzika. O jā. Dāmas un kungi. Kungi un dāmas. O jā, mums ir tas gods paziņot. Country un šlagera mūzikas albums. Oh, jā. Ovācijas. Un balvus saņem Atmiņu lāse, latviešu estrādes piezīmes Vintāža! Kā saka, mulsuma brīdis. Mēs tikām pie balvas? Jā! Olē! Draugi, paldies! Mēs, protams, nodosim adresātam un apsveicam. Daudz laimes! Paldies Vintāžai, viņi noteikti tiks pie sava zelta mikrofona, iespējams atgriežoties visai tai ballīšu dzīvei un pasākumu aktīvajam laikam. Viņiem ir daudz darba, un šis pasākums jau bija laicīgi rezervēts citās vietās. Bet, draugi, mēs turpināsim ar tādu mūziku, ko ir grūti ielikt kaut kādā kastītē. Tā ļauj mums ceļot fantāziju pasaulē, raisa visādas izstēles, lietas, un tas viss pie skaidra prāta. Lūdzu, nākamā nominācija. Kategorijā instrumentālās vai starpžanru mūzikas albums nominēti. Daumans Kalniņš, Knuts Skujinieks, Drošinājums. Andrejs Osokins, Star Diving. Jānis Bērziņš, Reinis Jaunais, Gins Smukais. Bērziņš, Jaunais, Smukais. Raimonda Vazdika, Vēstules rokrakstā smalkā. Toms Auniņš, Revolūcija. Bāvu pasniegt uz skatuves aicinām mākslinieku, kura radīto Sauli Valdemāra ielā noteikti redzēja katrs. Dizaineru šī gada zelta mikrofona skatuves dizainu un priekšnesumu koncepta autoru Artūru Analtu. Paldies! Attēls tomēr pasaka vairāk nekā 1000 vārdu.
Un man liekas, mums vienkārši jāskatās, kas mums te ir sanācis. Un es esmu ļoti nepacietīgs, un es gaidu nākamo priekšnosumu, tāpēc uzvarētājs šajā nominācijā ir drošinājums Daumans Kalniņš, Knuts Kujinieks, izdevējs mūzikas nams Daila, Cija apvienība Ars Nova. Apsveicu. Es tevi nebūvēšu joku, pat bērns spēj savu. Mēs varam iedot balvu arī lūdzu. Pelnīs tomēr. Apkurināt nav iespējā. Labvakar, labvakar visi mūzikas. Nozares, profesionāļi, kolēģi, draugi, mūzikas atbalstītāji izrādās ne tikai balva aizkavējās, es ar gandrīz nepaspēju uznākt uz skatuves, tā kā mums ir kaut kas kopīgs ar balvu, bet tiešām liels prieks, ka mēs tiekamies atkal tik košos svētkos un tiešām piepildītā Ķīpsalas hālē. Mēs varam uzgavēt sev, jūs izskaties brīnišķīgi! Paldies jums! Un paldies žūrijai par šo novērtējumu. Tas tiešām ir iedrošinājums arī man turpināt darīt un nemest plinti krūmos, kā dažkārt tiešām gribas to arī darīt arī šat. Tad es domāju, mani kolēģi to arī ļoti labi saprot. Un protams, ir cilvēki, ar kuriem kopā mēs varam tikai panākt lielas lietas. Un šeit es gribu pateikt paldies visai savai drošinājuma komandai, kas par spīti pandēmijai nāca kopā, ar ko mēs kopā gājām studijā, rakstījām dziesmas. Paldies arī mūzikas namam Daile, kas nenobijās arī šajā projektā būt kopā ar mani. Un, protams, paldies Knutam Skujniekam. Paldies par viņa dzeju un paldies par viņa cilvēcību, par viņa iekšējo kodolu, par viņa cilvēcības spēku. Un paldies Dievam par to, ka man bija laime arī viņam atrādīt šīs dziesmas, iepazīties ar šo lielisko cilvēku dzejnieku, no kura, es domāju, mēs katrs varam ņemt piemēru tajā, cik spēcīgam ir jābūt mūsu iekšējām mēs, ar kādu pārliecību ir jādzīvo un par spīti visam jātur stalta mugura, nezaudējot cilvēcību. Es domāju, ka tas šajos laikos, šajā trauksmainajā pasaulē, mums katram ir tas, ko mēs no šī lieliskā dzejnieka varam paņemt sev. Paldies un lai skaisti svēt! Nu redz, kā ir ar tiem žanriem. Tu vari būt starp žanra, tu vari būt pa priekšu žanram, kā Gapoljēri šlāgerim, un tu vari vilkties arī aiz žanra. Bet nākamie mākslinieki, kas kāps uz būsu, īpašās skatuves, ir tie, kuri apvieno pavisam trīs žanrus savā daļradē. Dāmas un kungi, Da Gamba! Ar Killing in the Name. Sagaidām!
Dāmas un kungi, vēlreiz uzgavilējam grupa Da Gamba! Viņi ir kārtīgi iekarsuši, un viņi, starp citu, nu jāsaka tā, viņi neapstāsies. Viņi neapstāsies, viņi dedzinās tālāk, un jau pavisam drīz vasarā, jau 3. jūnijā, viņi dedzinās Meža parka lielajā estrādē ar koncertu Bach Against the Machine. Jā, tāda klasika savienojumā ar kaut ko pavisam svaigu. Bet par klasiku runājot, jau vairākus gadus zelta mikrofonā ir tāds balsojums, kurā viedokli varam izteikt arī mēs, tauta. Un jāsaka tā, ka tā ir vienīgā nominācija, kurā uzvarētājs vēl joprojām nav akmenī kalts, kokā cirsts, bronzā liets, jostā austs. Viss vēl var mainīties. Visi tie varianti strādā, un mums šajā brīdī mēs varētu ieskatīties, kas tad šobrīd notiek LV gada dziesmas balsojumā. Jā. Man ir karsti rezultāti. Karsti, pavisam karsti. Nu, rādi redzēt, kas Tātad. Tur ir. Vai. Sāksim no beigām, varbūt. Sākam no plus mīnus. Nu, plus mīnus. Nu, citi zāni un lieka štuka rītīgi, rītīgi gaida, ka jūs viņus atbalstīs. Zēļa, vairāk. Zēļa fani vēl varētu arī sārosīties, jo viņi kopā 6.-7. Vietu dala. Jā, 4.-5. Vietu mums arī dala divi mākslinieki. The Sound Poets ar kompozīciju pie vienas uguns un arī Zebrene un Sadenlaits ar Pasaule trīts. Un vieni fani, kas varbūt mierīgāk, ne vismaz pagaidām, ir Sadenlaits. Ar dziesmu Latēnas šobrīd ir pirmajā vietā. Jā, draugi. Mm-hmm. Nu, katrā gadījumā šobrīd kadrā mēs redzam to, kādi tad ir balsošanas numuri, uz kuriem ir jāzvan, jo tas vietas sadalījums faktiski vēl neko nemaina un nenosaka. Galvenais ir zināt, ka atbalstu mūziķi no jums noteikti gaida. Un maksas, starp citu, ir par vienu zvanu ir ziedojums, kas ir tiešām unikāli un ārkārtīgi vērtīgi, kas palīdzēs Ukrainai un tiks novirzīta ģeneratoru iegādē. Maksa par vienu zvanu ir 1,42 €. Bet tagad, redz kā, laiks skrien strauji, mēs esam nonākuši līdz nākamajam zelta mikrofonam un ir laiks tam atrast savu īpašnieku. Kategorijā tautas vai pasaules mūzikas albums nominēti. Auļi. Sit Jānīti, Sīmanis pa apli, Šakīma trio, Visoko, Skandinieki, Dvēsele, Tautumeitas, Skreiceļš. Balvu labākajiem tautas vai pasaules mūzikas albumam pasniedz Radio Latviešu hiti ētera personība Toms Barons Lūķis. Jā, paldies! Nevarēju saprast, kad jāsāk runāt, bet prieks redzēt tik daudz mūziku mīlošas cilvēks vienu vietu. Un es tā domāju, ko lai es saku, un es sapratu, ka aktiera Andra Bērziņa vārdi būtu tie īstie. Andras Bērziņš es teicu tā, ja tu gribi kādam palikt atmiņā, tev ir laicīgi jāaiziet. Bet Radio Latviešu hīta veica baigi labo pētījumu, un mēs secinājām, ka gan Elita Milgrāve, gan zelta mikrofons, tā kā tāds labs vīns, gadiem ejot, paliek aizvien labāks. Tā kā es domāju, ka tas ir pelnījis aplausus. Līdzās labam vīnam es gribu izmantot šo dienas stāvokli un apsveikt divus jubilārus. Un viena no tām ir mūsu latviešu radio kolēģa Kato. Daudz laimes, Kato! Un savukārt otrs es gribu sveikt visas EHR mēdija grupas vārdā mūsu kolēģus Radio SVH 30. Gadu jubilējā. Un nominācijā tautas vai pasaules mūzikas albums, kā jūs domājat? Ir varianti. Tautumeitas Skreiceļš!
kas ir sava ceļa gājēji, kas laužas cauri stereotipiem un kas iemin jaunas taciņas. Šis ir liels stiprinājums mums turpināt sapņot lielus sapņus un darīt lielus darbus. Paldies! Šis ir tas brīdis, kad mēs vēlamies pateikt arī milzīgu paldies mūsu mūziķiem, mūsu grupai, kas nav šeit šobrīd ar mums, bet ir ikdienā mums blakus un dara arī lielu darbu. Elvis Lintiņš, Staņislavs Judins, Nelī Bubu Jansa un Kaspars Vizulis. Mēs jūs mīlam. Tāpat mēs ļoti, ļoti mīlam un pasakam paldies arī šim cilvēkam, Reinim Sējāns. Paldies arī Mārtiņam Porteram, mūsu fantastiskajam menedžmentam. Un visai tai lielajai komandai, kas ar mums ir kopā un veido mūsu priekšnesumus, tēlus, tērpus, grīmus, matus, horeogrāfijas. Tas tiešām ir sākas ar mūziku, bet jūs jau šovakar redzat, cik skaisti un lieli tas viss beidzās. Paldies mūsu ģimenēm un dzīvesbiedriem un mīļš sveiciens nominantiem pārējiem mūsu draugiem. Un lai gluts skrēcēš augstam lidojumam! Vēlamies teikt arī lielu, lielu, lielu paldies tiem, kuri klausās mūsu mūziku. Mums ir labākie fani, mēs jūs mīlam. Lai miers pasaulē. Mīļie draugi, es esmu laimīgs cilvēks. Man ir sapņu darbs strādāt ar tik skaistām, talentīgām, gudrām, mērtiecīgām meitenēm. Nu, tas jau ir wow. Ja? Un tad vēl to klausās cilvēki, un tad vēl to novērtē šo balvu. Fantastika, paldies jums. Mēs turpinām Zelta mikrofonu 2023 apbalvošanas ceremoniju. Tiešraidē no Ķīpsalas halas mums šeit ir cilvēki visapkārt. Labu vakar vēlreiz visiem šajā vakarā. Ārkārtīgi, jā, paldies jums. Tiešām prieks jūs visus redzēt. Esiet traki, bet esiet arī prātīgi. Tas ir tāds tiešs un ļoti draudzīgs aicinājums no mūsu draugiem Spirits and Wine. Starp citu, viņi šajā vakarā nodrošina arī Prosecco. Nu, un arī dažādi gardumi. Te Ķīpsalas halē rotā galda, un tas viss ir restorāna 36. Līnija pavāru roku darbs. Jā, bet man šobrīd vispār par ēdienu kaut kā nedomājās. Man nav pārāk daudz problēmu ar to nākamā nominācija. Garšīgi. Paņēmu kurķi. Nav vēl? Kategorijā elektroniskās vai deju mūzikas albums nominēti. Eda Vārdi, Čižiks, Dubra, Krata. Elizabete Balčus, Hotel Universe. Bel Tempo, Pesimismus. TV Maskava, Augstākā izglītība. Vultura, Not Your Typical Fairy Tale. Labvakar! Elektroniskā un deju mūzika ir īpašs žanrs. Tā nojauc jebkādas robežas māksliniekam realizējot tā radošo potenciālu. Vēl jo vairāk tā kalpo par lielisku metaforu digitālajam laikmetam, kurā dzīvojam. Laikmetam, kurā cilvēkam iedarbojoties ar tehnoloģiju, ir iespējams absolūti viss. Mēs bankā Citadel no tā iedvesmojamies. Un tiecamies savienot cilvēku radošumu, tā vērtības ar tehnoloģijām, tā sniedzot klientiem arvien jaunus risinājumus un pieredzi. Tādēļ mums ir divi tik īpaši pasniegt šo balvu šajā nominācijā un pateikties par iedvesmu. Atļausiet. Un uzvarētājs ir... Not Your Typical Fairy Tale. Vultura, apsveicam! Ziniet, es aizmirsu pilnīgi visu, ko es vēlējos pateikt. Bet jā, jūs noteikti domājat, kas ir šī meitene. Es stādīšos vēlreiz priekšā, es esmu Vultura. Un vairāk par visu,
Pasaulē es mīlu radīt mūziku. Šis ir zīmīgs brīdis. Es vēlos pateikties savam producentam Mark One Records, jeb šim Markam Poikānam, ar kuru ir tapis šis superīgais albums. Un tie, kas vēl iepazīstās, tad noklausieties Not Your Typical Fairy Tale. Tur ir paužas nišas. Un paldies komandai, paldies ģimenei no sirds. Tagad jūs zināt, ka mūzika ir arī mana niša, un prieks tiešām. Paldies jums, dārgie draugi. Brīnišķīgi. Apsveicam Vultūra. Es domāju, pelnīt. Nu ko, šajā brīdī zelta mikrofona draugi zaļā josta. Man uz mirkli ir uzticējuši zaļo mikrofonu, un, kas, protams, nozīmē tikai zaļas sarunas šajā konkrētajā mirklī. Un, man tās nebūs viena, man nebūs tāds monologs, mums būs dialogs, jeb kā ir pieci, tā kā runā ko. Piecalogs. Mums būs piecalogs šajā brīdī. Un man ir pievienojušies Bernmut divas turis. Labvakar. Labvakar. Labas vakariņas. Tāpat arī Asnete un Aurelija Rancāns. Labvakar. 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 Ņemot vērā, ka jūs tādi, tā kā, nu varētu teikt, māsas divas un divi brāļi, vai ne? Jūs esat ģimenes uzņēmums, principā. Kā jūs šķirojat honorārus? Nu kā, kas paliek ģimenē, paliek ģimenē, vai ne? Jā, bet nu labāk jau meitenēm pretī nerunāt. Ja viņas saka, ka jādara, tad mēs tā nedarām. Zini, kā ir laimīgā ģimene, laimīgas dāmas, laimīga ģimene. Jums ir līdzīgi? Jūs arī pēc tāda principa, kā Bernmut divas stūras aptuveni? Nē, mums ir šitāds princips. Dziedat jūs, puisīši, jums jau laga neskanēja. Neskanēja, jums jau laga neskanēja. Es dziedāju, es mācēju ar savām māsiņām. Māsiņām ar savām māsiņām. Angliski ir tāds vārds, tā kā burn. Kā ir latviski, es nezinu īstenībā. Apdedzinājums. Sadegu. Yeah. Oh, cik skaisti. Oi, ļoti. Kā jums mūzikā ir ar šķirošanu? Mēs par zaļām lietām tomēr runājam. Vai jūs arī šķirojat, nu, piemēram, pudeles, jā, bet, piemēram, mūzikā vai drīzāk, ja jūs pārstrādājat, nu, piemēram, jūs uzrakstat pantiņu, vai ne? Un tad viņš ir jāpārstrādā. Jums tā bieži gadās? Kad tam mēs pārstrādājām, bija tā, nu, ir tāda jauka kundze Magone, un viņa pateica ļoti spārnotu frāzi televīzijā, un mēs viņu pārstrādājām. Mēs varbūt varam tagad to izdarīt tādu. Pārstrādāt kaut ko? Ne, vot piemēram, nu, meitenes tik skaisti dziedāja, mūs apdedzināja bišķiņ. Aha. Viņas tagad varētu pateikt kaut kādu tādu spārnotu frāzi. Un mēs viņas pārstrādāsim. Un mēs viņas pārstrādāsim. Šitas man patīk. Jūs tādas, ko, jūs, jums ir domā, mēs varam arī jums palīdzēt ar domām. Ne tikai ar domām. Jā. Tad vajag frāzi, un jūs pārstrādāsiet uzreiz. Tad viena frāze, ja kaut kāda. Vienalga, kas nāk. Bet mēs viņu pārstrādāsim uz nākamo gadu, mēs saņemsim balvu pa to dziesmu. Labi. Būs, ne. Jūs izdomāsiet, es domāju. Bet tā frāze ir jāpasaka tagad kamerā, un mēs izgriezīsim to. Lai ir tā kā pierādījums. Aiziet, 3, 2, 1. Nu, par cik mēs runājam tikai tautas dziesmu tekstos, nu tad lūk jūsu četrinda, kas jums ir nākamajā dziesmā, jāpārstrādā. Mm-hmm. Okay. Ko lieliesi tu, puisīti, ar to savu augumiņu? Visi tavi bicepsiņi ar adatu pārduram. Oh. Ar adatu pārduram. Lieliski. Nepavēlti, tautumeitas saņēma zelta mikrofonu. Dāmas, es jūs apsveicu, Bernmut divas turim visai priekšā šajā vakarā. Baudām vakar, paldies jums! Paldies tev! Ai, zelta mikrofons, viss Latvijas mūziķu zelta zieds ir šeit. Skatītāji, klausītāji, bauda visu te klātienē jūs pie televizora ekrāniem. Un patiesībā tā ir tāda ļoti skaista sajūta. Starp citu, rit pēdējās minūtes līdz beigsies LV gada dziesmas balsojums. Vēl dažas minūtes jūs varat paspēt ietekmēt rezultātu, un man te ir svaigākie no tiem, kamēr jūs redzat telefonu numurus, lai varētu balsot un dziedot. Varu pastāstīt, kā, nu, pa pirmajām vietām apmēram, ja, kur jau galīgi sadenlaids, Laternas šobrīd, nu, absolūti līderi balsojumā. Tur uz papēžiem min arī Bū un Edvārdi ar kompozīciju, kur ir mana cilts. Nu, un tad trešo un ceturto vietu jau dala citi zēni ar lieku štuku un grētā ar pāries.
Vai Grēta? Vai Grēta? Grēta. Nu, katrā gadījumā balsojums vēl ir ietekmējams. Un, zini, tāda forša sajūta, ka mēs te visi blakus varam būt šajā vakarā. Un man kaut kā liekas, ka mēs to visu kopīgi arī piesaucām. Ka mēs raidījām tādu vēstījumu visumam. Un tam ir arī tāds moderns vārds mūsdienās, tā kā afirmācija, tā kā aģitācija, tur, sublimācija, melorācija, serpents. Es nevaru tagad ātrumā atcerēties. Tur bija kaut kas tāds. Es jūtu, ka tu, tur būs. Kad tu kaut ko ļoti gribi, tad tu viņu koordinē vai korelē vai legalizē. Dāmas un kungi, ar pirmā skaņojumu televīzijā grupa astronauti ar dziesmu Manifestē! Es redzu tevi atkal, tevi atkal, aizveru tācis. Es redzu tevi atkal, tevi atkal, aizveru tācis. Es redzu tevi atkal, tevi atkal, aizveru tācis. Es redzu tevi atkal, tevi atkal. Nejauši tas nav, jo pārāk nejauši šī nejaušība. Nojauši, ka nav, jo pārāk nojaušama jaušamība. Aizveru tācis, es redzu tevi atkal, tevi atkal, aizveru tācis. Es redzu tevi atkal, tevi tev, kas pārtumiem, pārmetumiem, trīsu kārtu salikumiem, meditācijām, kas mījas trīs pakāpju izvirdumiem. Aizveru tācis, es redzu tevi atkal, tevi atkal, aizveru tācis, es redzu tevi atkal, tevi atkal. Nav, jo pārāk nejauši tas būtu, ka tā nejauši mēs nonākuši tur, kur visiem citiem jābūt. Augustā zem debesīm un zem brīžiem, kad nav naudas, kad pārdevies palekno, un kad mašīnā mani apsauc. Zem lapenēm, zem lapsenēm, zem nosalušām plaukstām, izdusušām izņām un tetovētām lauskām. Kāpos tiem štovētiem, pārāk labām marinātiem, pieaugušo strīdiem, pieaugušo dzīves nogrumā. Aizverot acis, es redzu tevi atkal, tevi atkal. Aizverot acis, es redzu tevi atkal, tevi atkal. Un mums būs suns. Money, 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 money
Paldies grupai Astronauti! Mēs visi kopā atrodamies svarīgākajā Latvijas mūzikas pasākumā. Mūzikas ierakstu gada balva Zelta mikrofons. Savukārt lēnām tuvojas, ir drīzāk ļoti strauji patiesībā tuvojas viena nominācija, kuras laureātu noteikšanā patiesībā mēs varam piedalīties, ja varējām piedalīties pilnīgi visi. Varējām, jā, jo ir pienācis brīdis, kad varam pavisam drosmīgi teikt, ka balsošana par LV gada dziesmu ir noslēgusies. Lūk, lūk. Super! Paldies visiem, kas balsoja. Darbiņš ir izdarīts patiešām milzīgs. Un, lai noteiktu šī vakara rezultātu šai konkrētai nominācijai, mēs skaitīsim balsis kopā ar tām, starp citu, kuras jau no februāra sākuma varēja nodot portālā TV3LV. Nu, un jāpiebilst, ka balsošanas numuri arī šovakar bija ziedojuma tāluņi, un visi saziedotie līdzekļi tiks nodoti atbalstam Ukrainas cilvēkiem. Sanda, iedomājies, cik patīkamā brīdī mēs šajā mirklī esam, jo nekas nav beidzies, viss tikai turpinās, un mums tik daudz, kas šajā vakarā vēl ir priekšā. Balvas par labāko dziesmu, par radio hitu, par videoklipu, par debiju, debiju arī, starp citu, par gada labāko albumu. Un uz skatuves šovakar arī kāps vēl daudzi mākslinieki, mūziķi un ļaus ielūkoties savās mājās. Nu, Šipsī, Dzels Vilks, Ūga, Tautumeitas, Dons, tie ir tikai daži no tiem. Bet mums jādala balvas, tāpēc turpināsim un turpināsim ar nomināciju, kuru tā līdz kaulam izprast var tikai tad, ja tu pats tiešām piedzīvo to laiku, kad šīs dziesmas riktīgi bieži skan ne tikai tavās mājās, bet jau arī dun galvā, pusdienlaikā, vakaros, pēcpusdienā. Nākamā nominācija. Kategorijā mūzikas albums bērniem nominēti. Bērnu estrādes studija Kukuragi un Lauris Reiniks, Markus Rīva, Ieva Sutugova, Patriša, Kaspars Markševits, Mārtiņš Štrots un Agnese Šīrante. Annie Putniņa, Uldis Siliņš, Laura Polence, Raimonds Petrauskis, Uku un Lelas dziesmas. Grupa Rupuči, Buškeņa izpļovis, NBS štāba orķestra estrādes ansamblis, Tev un man, vokālā studija Spāre, dziesmu spole. Zelta mikrofona balvu labākajam mūzikas albumam bērniem pasniedz mūziķis. Un arī grupas Dzeguzīte solists Kārlis Būmeisters. Sagaidām! Labvakar! Mīļās mūziķes! Mūziķes, skatītāji, labvakar! Toreiz pirms teju 30 gadiem man mazam puikam kopā ar Dzeguzāniem saņemot šādu pašu balvu par piena ceļu kā gada albumu, tas suģestējošākais, emocionālākais, atmiņā paliekošākais brīdis bija ne tik daudz balvas saņemšana kā backstage'ā, tāds foršs uzmundrinošs uzsitiens pa pleciņu no brāļiem virgām, tobrīd tur bet kārtojās, remix, meistars bez šaubām. Ar to es gribu teikt, ka arī šovakar, kur jūs esat? Šipsī, Don, Māra, Aija, Kazāk! Jūs nekautrējaties, jūs redzat kādus mazos ķiparus, kas jau ir kļuvuši par nominantiem apkārt skrienot un jandelējoties, piemiedziet viņiem ar aci. Mēs nekad nezinām, cik nopietni viņu mazo cilvēku bērnu dzīvē šāda atzinība var kādu lomu nospēlēt. Piekrītat? Sakat jā? Varam vaļā! Gada albums bērniem! Bērnu estrādes studija Kukuragi! Un Lauris Reiniks, Markus Rīvā, Ieva Sutugova, Kaspars Markševits, Patriša, Mārtiņš Štrots un Agnese Šīrante izdevējs Mikre. Paldies, paldies par šo skaisto novērtējumu, paldies par balvu, paldies par nomināciju, paldies visiem bērniem, paldies mūziķiem, kuri piekrita ar viņiem kopā dziedāt. Jūs esat priecīgi? Jā!
un bērni, manuprāt, ir tā skaistākā un trauslākā saikne ar nākotni, ar tādu, kāda būs mūsu Latvija pēc daudziem gadiem. Un ja mēs šajā mirklī varam darīt viņus laimīgus, jūs esat laimīgi? Jā! Tad tas jau ir ļoti daudz, un man ir prieks, ka bērnu estrādes studijā dzied tikai laimīgi bērni. Paldies jums visiem! Paldies! Mikrofona balvas laureātu uz ceremoniju atveda šajā Mazda automašīnā. Nu, komforts tāda lieta, kas ar gadiem jānopelna. Taču patiesībā jau stāsts nav par auto. Stāsts ir par Latvijas mūziku, par ieguldījumu tās attīstībā un izaugsmē. Stāsts ir par mūža ieguldījumu un vīru, kas Latvijā ir piedalījies pat Robija Viljamsa albuma tapšanā. Mūzikas ierakstu gada balvas zelta mikrofons. Šausmīgi daudz foto uzņēmumu tieši no maznītes ziemā, vasarā, pavasarī, rudenī. Tāpēc, ka viņi ļoti mainīgi ar debesīm. Es, kad atbraucu uz Rīgu no laukiem, es parasti nofotografēju un WhatsAppā sūtu sveicienus no Doma lauku kundzei. Sveiks no runa. Tā, lūdzu. 50 gadus skaņu inženieris Augustīns Delle bija pirmais, kurš ieradās Latvijas radio pirmajā studijā, un pēdējais, kurš to pameta. Sveiks! Uz kāda tikšana? Vai 99. Kurš zināja, ka viņi sauc? Neviens! Gustiņš! Gustiņš! Tas visiem tev. Jo uz viņu varēja paļauties, ja kaut kas nebija, tas studijā Gust palīdz. Jā, un tā tālāk. Un to viņš arī godīgi darīja. Viņš ir šī radio studijas vēsture. Tas ir vairāk kā skaidrs. Jā. Mīlestību pret mūziku iemantojas jau agrā jaunībā, kad ar brāli klausījušies grūti dabujamās ārzemju plates. Un tā tikai pastiprinājusies, uzsākot darba gaitas radio. Pirmie trīs gadi pavadīt strādājot ārpus studijas pārraižu daļā, tā izbraukājot un nodrošinot tiešraides visās lielākajās Latvijas koncertzālēs un pasākumos. Un tad Augustīns kļuva par pirmās studijas skaņu inženieri. Gustiņš šogad laikā piedalījies gandrīz 5000 dažādu žanru un stīla mūzikas ierakstu tapšanā, tā piedzīvojot visu skaņu ierakstu formātus, skaņu režisors un mūziķus. Katrs, kas kopā ar Gustiņu piedalījies ierakstu sesijā, izceļ ne tikai viņa profesionalitāti un spēju rast risinājumu jebkurai situācijai, bet arī sirsnību un atbalstu. Tas, kā viņš pieiet pie savu darbu ar tādu profesionalitāti un ar tādu labestību un ar vienkārši tādu mīļumu, un kad liek māksliniekam, komponistam, diriģentam, skaņdirežijas komandai liek mums visiem justies, ka nu viss būs labi. Viņš ir tāds miers, un viņam ir tāds mierīgs prāts un mierīgs, kas ir tas vārds? Personība. Kad domā, un tu zini, ka lietas var iet uz nelabo pusi, bet viņš, kad viņš ir klāt, tu domā, nu, viss būs kārtībā, viss būs ok. Strādājot ar viņu, bija tāds siltums, un galvenais, viņš ļoti labus vārdus varēja pateikt par manu izpildījumu, bet viņam katru dienu ir dažādi mākslinieki, tad viņš katram spēj atrast savu pieju, katram spēj atrast kaut kādu vārdu, kas varētu atbrīvot, uzdrošināt, kas varētu dot iedvesmu māksliniekam un mūziķim. Un tas, man liekas, ir viņa galvenā tā rozinīte, kas viņam profesionāli piemīt, un tas tāpēc ar viņu strādāt ir vienmēr bauda. Nu jau 10 mēnešus Gustiņš ir pelnītā atpūtā un laiku vada savās lauku mājās Murjāņos. Tomēr mantojumā palikuši ne tikai lieliski ieraksti, radio darbinieku kolektīvu nu jau vairākus gadus papildinājušas arī Gustiņa meitas Katrīna un Kristīne un mazdēls Krišjānis. Viņš arī man iemācīja tīri tehniski arī strādātos, kā tas vispār notiek. Jo viņš jau arī par operatoru strādājis gan pie lieliskā piecinieka ierakstiem, gan arī tur
nu, visās studijās, man liekas, viņš varētu strādāt. Tas sasprindzinājums nepārtraukt ir. Nepārtraukt. Tas sasprindzinājums, kad tu sāc krāmēties, tev visu laiku pulkstens, cikos nāks, cikos sāksies, un vienmēr ir kaut kādas ļoti daudz tādas blakus lietas, piemēram, desmitos arfa vedīs. Tad ir viens mirklis, kad ir, viss sāk skanēt, un tev ir tāds atslābums, jo tagad režisors pārņem to, viņam ir tā nervu slodze tajā brīdī, kad sāk skanēt muzika, nu, kad sāk skanēt mēģinājums. Un tad mēs parasti uzreiz tā apsēžamies mierīgi, nu, tev viss kārtībā, tev vēl viss kārtībā, un tad es eju kafiju iedzert. Es gribēju pateikt tikai to, kad dzīve iet uz priekšu, un paliek aizvien labāk. Dāmas un kungi, šovakar balvu par mūža ieguldījumu Latvijas mūzikas attīstībā saņem Augustīns Delle. Mūzikas ierakstu gada balvas Zelta mikrofons. Zelta mikrofona par mūža ieguldījumu Latvijas mūzikā aicinu pasniegt pianistu Andreju Osokinu. Labvakar, dārgie draugi, klausītāji, dāmas un kungi, skatītāji. Paldies par jūsu aplausiem. Lielajam karam Ukrainā ir jau gandrīz gads, un tas ir neticami. Tas ir neticami, kas notiek, bet neticami ir arī tas, cik daudz cilvēki atbalsta Ukrainu. Cilvēki, kas ir šeit zāle, cilvēki, kas skatās, cik daudz Latvija atbalsta Ukrainas tautu un tuvina tas uzvaru. Mēs visi kopā to varam izdarīt. Un paldies katram mūziķim, kas iedvesmo, lai uzvara būtu tuvaka un lai mūsu māja Latvija un visa Eiropa būs ar gaišo nākotni. Man ir tas gods dot šodien, pasniegt balvu par mūža ieguldījumu, par mūža izcilību, par skaņu, kas ir ierakstīta un kas ir iemužināta, par kolēģu atzinību, par mūziķu mīlestību un par klausītāju laimi dzirdēt tas skaņas. Un liels paldies un jūsu aplausi tagad ir Augustīnam, Gustiņam, Dellem. Labvakar! Paldies par jūsu smaidiem! Paldies par aplausiem! Es atceros, kad es kādreiz piestrādāju operā, kad mēs bijām studenti ģimeni. Un mans darbs arī ar skaņu saistīts. Mikrofonu uzlikšana, noņemšana, monitoru, viss, kas vajadzīgs aiz skatuves. Un kad pirmizrādes beigās bija liela, paklanīšanās, aizskara, atvēršana, aizvēršana. Mēs ar kolēģiem stāvējām aizkulisēs un gaidījām, kad tad vienreiz tie aplausi beigsies. Bet tagad man nav nekas pretī dzirdēt viņus. Šīs dienas simbols ir mikrofons. Un mikrofons tā ir tā robeža starp to, kas notiek šaipus mikrofonā un to, kas notiek taipus mikrofonam. Un es esmu no tās kompānijas, kas ir taipus mikrofonam. Un tāpēc es kaut arī esmu pilnīgi atpūtā, bet tā, ka nodziest ekrāns, man agrāk palika sirms mats, bet tagad nav kam palikt. Paldies! Un lielais paldies! Dievam, kas radījis tādu zemi, kurā dzied, spēlē, komponē muziku, un cerēsim, ka viņam pietiks saprāt arī kaimiņiem kaut ko labu izdarīt, lai mums būtu divi un visi trīs kaimiņi ciešami.
Un tā kā tas ir mūža ieguldījums, un šeit jūs man otrreiz neredzēsiet, es vēl gribu pateikt tādu lietu, kā, ja latvieši saka, likšu bēdu zemakmeņu pāriešu dziedādams, tad atcerieties, ka tas akmens pirms palikt to bēdu ir jāpaceļ. Un lai paceltu, vajadzētu krāt spēkus un jauniešiem nekautrēties iemācīties arī armijas lietas. Paldies vēlreiz! Un es gribētu sagaidīt tos laikus, kad mani kolēģi, kas pašlaik kaut kur te zālē sēž un regulē skaņu, nāktu šeit, saņemt zelta mikrofonu un es aplaudētu. Paldies! Sveicam vēlreiz zelta mikrofona par mūža ieguldījumu Latvijas mūzikā laureāts Augustīns Dēlē. Savukārt nākamais zelta mikrofons ceļos pie kādas komandas. Komanda šajā žanrā, nu jāsaka, tie mūziķi ir izkopuši kārtīgu prasmi sadarboties, sadzirdēt vienam otru un arī strādāt unisonā. Kategorijā klasiskās vai kora mūzikas albums nominēti Ars Antiko Rīga, Uģis Prauliņš, Jānis Pelše, Vairis Nārtiš, Kaspars Majors, Pēteris Vaickovskis, Uģis Prauliņš, Lom Ahma, Kremerata Baltika, Kremerata Letonika, Gidons Kremers, PPP, Latvijas radio koris Sigvards Kļava, Juris Ābols, opera Ksenje, Liepājas simfoniskais orķestris un diriģents Guntis Kuzma, Laukstošais Jasmīns, Latvijas radio koris Kaspars Putiņš, Latvijas radio koris Mārtiņš Viļums. Balvu labākajam klasiskās vai kora mūzikas albumam pasniedz Latvijas Zinātņu akadēmijas prezidents Ivars Kalviņš. Labvakar, Latvija! Labvakar jūs mājās! Labvakar mūs mājās! Vai zināt, kas ir Latvija? Latvija ir zeme, kas pasaules slaven ar saviem izpildītājiem māksliniekiem, ar komponistiem, ar koriem, orķestriem. Bet vai jūs zināt, kas ir Latvijas latvietis? Latvietis ir tas, kas dzied bezsaulītas vakarā, pakāpjās kalniņā, lai valstiņu tālskan atvainojas uz skatuves un dzied no rīta vakarā pusdienas laikā un arī pa nakti. Bet vai jūs ziniet, kas ir mūsu mājas? Mūsu mājas ir tā vieta, kur Latviju meitenes dzied un kur Latviju dēli dzied. Dievs svētī Latviju! Lai te vienmēr skan dziesma un mūzika. Un man ir tas gods šodien atvērt aploksni par nominācijas laureātiem klasiskās vai kora mūzikas albumu kategorijā. Un šo balvu iegūst pasaules slavenais Kremerata Baltika. Labvakar, mums ir, mēs esam ļoti saviļņoti šovakar būt uz šīs skatuves otru gadu pēc kārtas. Mēs sirsnīgi ļoti gribētu pateikties visiem, kas strādāja pie šī albuma, mūsu skaņu režisoram, Vārim Kurmiņam, solistiem, orķestriem, visiem mākslinieciskam vadītājiem, Gidonam Kremeram. Paldies jums liels!
Tik spēcīgā vakarā ir vajadzīga arī spēcīga mūzika, tāpēc mūsu nākamie zelta mikrofona mūziķi par to noteikti parūpēsies. Šipsī un Ūga ar kompozīciju Dunka. Brīnišķīgi! Paldies Šipsī, paldies Ūga par fantastisko priekšnesumu. Bet šajā brīdī, protams, ka zelta mikrofona apbalvošana 2023 turpinās. Un liels paldies kultūras ministrijai par atbalstu, pavisam noteikti. Zaļās jostas, mēs redzam, zaļais mikrofons šajā brīdī ir pie manis. Un pie manis ir arī grupas Sadalaits. Labvakar! Labvakar, labvakar! Un grupa Citi zēni! Pirmkārt! Dāmas un kungi, es varu visiem palūgt tiešām kārtīgas, siltas, milzīgas, lielas ovācijas grupai Sadalaits par iekļūšanu lielajā Eirovīzijā. Apsveicu! Viņš paldies! Kā jūs jūtaties? Oi, jūtamies fantastiski. Rekur pie viena galdiņa arī ar iepriekšējā gada mūsu pārstāvjiem. Tiešām priecīgi. Liels gods pārstāvēt Latviju. Paldies jums liels! Redzam, ka citi zēni ir šeit pat. Varbūt jums ir kādi ieteikumi, ņemot vērā, ka pagājušajā gadā jūs bijāt Eirovīzijā, jums gāja. Kādi jums ir ieteikumi? Kā mums gāja? Zikā, mūsu vienīgais ieteikums tikt finālā. Jā. Tieciet tur. Tas ir galvenais ieteikums. Jā? Ļoti labs ieteikums. Jā. Skaidrs. Nu, mēs pie šī galdiņa runājam par mazliet tādām zaļākām tēmām, kā citi zēni savā dziesmā dziedāja. Viņi vairs neēd gaļu, bet viņi ēd dārzeņus un... Ko jūs ēdat? Kas jums ir tādas zaļās ēdienkartes? Ziniet, tāds maz zināms fakts par manu draugu Mārtiņu. Viņš ēda sīpolus. Plikus sīpolus ar sālīti. Plikus sīpolus ar sālīti un griežu tādas čēlītes un ēdu. Tā ir man tāda delikatese.
ļoti. Jā, bet vispār mēs tāpat kā citi zēni mīlam salātus. Un ēdiet salātus, draugi! Un visu to pārējo! Lieliski, lieliski! Un ja mēs runājam par varbūt tādu šķirošanu mūzikā, kā jūs darāt, tad, kad jūs iesniedzat savas dziesmas, jeb albumus zelta mikrofonam, vai jūs paši sašķirojat, kurā kategorijā jūs šo albumu vai dziesmu liksiet, vai arī to tomēr dara žūri? Varbūt jūs varat atklāt noslēpumus tiem, kas nu, tik labi nezina? Jā, nu, principā mēs paši neko nešķirojam, vai ne? Nē. Jā, atkritums tikai, protams. Atkritums tikai šķirojam, bet es domāju, ka žūrija ir diezgan skaidrs, šitas ir metāls, tas pie metāla, šitā ir plastmas, to pie plastmas. Un tā tālāk tā joprojām. Varbūt jums ir kāds padoms to. Nu jā, šķirojam, draugi, vai ne? Šķirojam metālu no popa un no atkritumiem. Dāmas un kungi, dārgie skatītāji, zelta mikrofona 2023. Es domāju, pie šī mēs arī paliekam Satellites un citi zēni, lai jums brīnišķīgs vakars. Sanda, atpakaļ pie tevis. Nu, tad dodamies uz priekšu ar nākamo nomināciju. Un pēdējos gados mēs varam piedzīvot vēl kādu renesansu. Nākamais žandrs, ko celsim gaismā, pats ir iekarojis jau atkal vietu mūsu ausīs, mūsu sirdīs, mūsu playlistēs un izskatās, ka uz palikšanu. Jo, ja jau pat Gustavo ir augšām cēlies, nu, ko tad vairāk varētu vēlēties? Un šis tas tā kā būtu paziņojums visai manai tautai. Nākamā nominācija. Kategorijā hip-hop mūzikas albums nominēti. Fiņķis, Praga 2, Tāds slinkums. Rolands Čē, Visurgājējs. Artūrs Skutelis, Jā. Zeļģis, Paralēles. Viesulis un Sangvin, Pianketo. Viņi ir tik jauki šajā vecumā. Zelta mikrofona labākajam hip-hop mūzikas albumam pasniedz Ielu mākslinieks. Šī gada zelta mikrofona NFT balva autors Kiwi. Dāmas un kungi. Viņa plaukstas ir sasvīdušas. Ceļgala ir vāji. Rokas smagas. Pa žaketi mammas makaronu zupa līst. Viņš ir satraucies. Bet no ārpuses viņš ir mierīgs un gatavs saņemt zelta mikrofona gada hip-hop balvu. Tomēr viņš turpina aizmirst savu runu. Zāle gaida un paliek aizvien skaļāka. Visiem nominantiem duša krāslā spiežās. Jo nu ir nācis laiks jaunai hip-hop zvaigznei dzimt. Dāmas un kungi, laiks ir beidzies, ir laiks viņu apbalvot. Kurš aizlīmēja šito pastēstu? Tātad uzvarātājs hip-hop 2023. Rolands Čē, Visurgājējs! Jo, es protu savus tekstus uzrakstīt bez rakstīšanas, bet šito man būs bišķiņ jānolasa. Raps ir plašs un brīnišķīgs mūzikas žanrs. Es atļaušos būt diezgan droši apgalvot, ka raps ir vienīgais mūzikas žanrs, kas ir reizē gan māksla, gan sports.
Tāpēc tajā ir iespējams ķert ne tikai emociju un izjust daili, bet arī iemācīties cienīt citu cilvēku, veselīgu konkurenci un apzināties savu individualitāti. Tāpēc masīvs shoutouts visiem nominantiem rap kategorijā. Jebkurš no tiem pieciem un arī ārpus to piecu nominantu saraksta bija vārdi, kas bija pelnījuši uzvarēt šo balvu, tik pats cik es, tāpēc uztaisiet vēl vienais troksni viņiem. Raps ir magnētisks, tāpēc tajā tik izteikti var just gan vecuma briedumu, gan jaunības maksimālismu. Nāmīn, UTT, UTT, UT3. Mēs ceļam tā kvalitātes latiņu visos iespējamojos veidos tepat Latvijā, ko šodien pēc tik daudziem gadiem es ceru, ka mūzikas industrija vēlas nevis tai nākas to respektēt. Pirmkārt, paldies manai ģimenei, īpaši manai sievai Beātei un manam dēlam Maksam par mīlestību un atbalstu jebkur un visur. Otrkārt, paldies manai bandai, it īpaši albuma dalībniekiem Zaņāram, Prusakam, Stepam, jūs trīs, katrs savā individuālajā veidā burtiski izmainījāt manu dzīvi. Trešām kārtām, paldies Universal Music Group, īpaši Rūdim, Sabīnei un Elizabetei par ticēšanu maniem spēkiem biežāk nekā es to varu pats izdarīt sev. Visiem albuma producentiem es pateikšos individuāli un visbeidzot paldies visiem maniem klausītājiem un atbalstītājiem, kas turpina man dot iemeslus nākt šīs skatūs un runāt to sūdu. Paldies! Tu varētu man parakstīties pirmais uz muguras. Es ceru, ka tu šo krāsu baloniņu es nozēdzu, es ceru, ka tu būsi fakes. Apsveicam Roļiku ar iegūto zelta mikrofonu šajā vakarā, bet mēs turpinām zelta mikrofonu vakaru ar iespējams skaļāko šī vakara nomināciju. Kategorijā roka vai metāla mūzikas albums nominēti. Aston Kais, Modus Operandi, Bēdu brāļi, Duende, Dzels Vilks, Jauni, Four Minute Man, The Beast is Gone, So Lucid Electric Feel, Social Mindscreen. Zelta mikrofonu labākajiem roka vai metāla mūzikas albumam pasniedz Radio SVH un Radio SVH rock ētera personības Artis Dvarionas un Beta Beidz. Kontrasti. Tie ir visapkārt. Karš un miers. Sals un tveice. Vairum bērziņš. Pamelo un pomelo. Es un Dvarionas. Arī mēs, Radio SVH, kas šogad svin 30. Arī mēs esam piedzīvojuši dažādo. Tomēr ir kāda stabila vērtība, kas vienmēr cauri gadiem un laikiem paliek nemainīga un stabila, jā. Un tā ir rokmūzika. Rokmūzika, kas dzīvo arī pie mums Radio SVH rok veidolā. Tāpēc mums ir tas gods paziņot zelta mikrofonu uzvarētāju nominācijā gada roka vai metāla albums. Un tas ir... Duende, Bēdu brāļi!
izdevējs Frida Records. Mēs to negaidījām. Es domāju, daudz to negaidīju. Paldies! Paldies visiem! Paldies visiem, kas mums atbalstīja, kas nāca uz koncertiem un vispār... Es biju visu kaut ko izdomājis. Mēs bijām visu kaut ko izdomājis, ko teikt. Es, protams, visu esmu aizmirsis. Bet es pirmām kārtām gribu pateikties paldies saviem grupas biedriem. Tāpēc, ka mēs nevienā brīdī necentāmies uztaisīt labāko mūziku vai labāko albumu. Mēs vienkārši patīk kopā spēlēt. Un tas vienkārši sanāca. Tāpēc es iesaku visiem kopā spēlēt un taisīt muzonu. Tas ir pirmais, par ko domāt. Bez tam vispārējais. Un es gribam arī paldies pateikt Frankam un Uģim. Viņi arī bērni brāļi. Un es gribam arī pateikt paldies Valtam un Irmai. Un Dzeldei. Paldies jums! Paldies Bāram Alas Džertu cielā 59. Sveiciens laureātiem un sveiciens, protams, arī kolēģiem Arti, Beta. Nu, patiesībā medijiem tajā visā mūzikas padarīšanā ir diezgan svarīga loma, jo ir jābūt kādai platformai, kas to visu mūziku aiznes līdz klausītājiem, kas arī pastāst aktualitātes par mūziķiem, kas jauns viņu dzīvēs, un arī par zelta mikrofonu. Neviens īsti nezinātu, ko mēs šovakar esam nolēmuši darīt un daram, ja nebūtu mūsu mediju. Un... Tie ir arī pavisam noteikti nozīmīgi zelta mikrofona partneri. TV3 grupa, TVNet, Kas jauns, Radio SVH un SVH Rock, Radio Skonto un Radio Tev, kā arī Radio Latviešu hiti. Bet nu gan turpināsim ar nākamo nomināciju. Kategorijā popmūzikas albums nominēti. Sipsi – Apgaismo mani. Chris Noah – Red Light. Marta – Dabas parādība. Sudden Lights – Miliards vasaru. The Sound Poets – Pie vienas uguns. Balvu labākajam popmūzikas albumam pasniedz TV3 ētera personība ziņu moderātore Kristīne Garglāva. Labvakar! Man ir patiešām liels gods būt šajā vakarā šeit un dziļa pateicība par to, ka mēs šovakar mūzikas svētkus varam svinēt brīvā un neatkarīgā Latvijā. Tāpat arī esot šeit, es gribu pateikt paldies visai Latvijas tautai par to, ka pagājušajā gadā jūs esat ļāvuši mums visiem citam noticēt tam, ka pastāv līdzjūtība un cik milzīgs ir kopā būšanas spēks. Paldies visiem mūziķiem, kā jau Rūta sacīja iepriekš, par to, cik daudz jūs visi esat darījuši Ukrainas labā. Paldies, ka jūs esat spējuši radīt, kaut pašiem ir skumji un kaut pašiem sāp un ir dziļi pārdzīvojumi. Ir ļoti skumjš laiks šobrīd. Notikumi Ukrainā, tāpat arī Turcija, Sīrija. Šajās dienās Ukraina. Skumju un sāpju ir daudz un spēka vajag daudz. Tāpēc es gribētu teikt sirsnīgu paldies visiem mūziķiem. Un tad, kad jūs paši jūtat, kad spēki ir par maz, atcerieties to, ka jūs vienmēr kādam esat gaismas bāka tumsā. Paldies jums par to! Un man ir milzīgs gods paziņot gada popmūzikas albumu. Šipsī! Apgaismo mani! Tu esi mūsu gaismas bāka, Jāni, tu esi! Paldies! Es esmu ļoti, ļoti satraucies, ļoti sapriecājies un tiešām ļoti, ļoti laimīgs par to, ka es šo brīdi varu piedzīvot. Un es gribu teikt paldies
lielai komandai, kurām ir atdevusi ļoti daudz sava laika, sava darba, sava talanta un mīlestības, lai šis mans mīlestības darbs varētu tapt. Bet visam pāris gribētu teikt paldies vienam cilvēkam, kurš ir visiejūtīgākais, visatbalstošākais un vismīlošākais cilvēks pasaulē. Un tā ir mana sieva Zana Šipkēvica. Zane, šis ir nevis mans, bet mūsu apbalvojums un arī Kristapa un Jūnis. Paldies jums visiem un paldies visiem, kas klausās šo mūziku. Apsveicam Šipsi ar labāko pop mūzikas albumu. Zelta mikrofons nebūtu zelta mikrofons bez mūsu draugiem no fonda Līdzskaņa. Šo fondu dibināja Latvijas izpildītājiem producentu apvienība, lai sniegtu atbalstu grūtībās nonākušiem mūziķiem un mūzikas producentiem, nu tā teikt visiem savējiem. Un atbalsts patiesībā var būt visdažādākajās formās. Tas var būt praktisks, vai ne, palīdzēt ar dažādiem ikdienas darbiem, ar dažādām veselības likstām, ar dažādiem organizatoriskiem jautājumiem. Tāpat atbalsts var būt arī emocionāls, vienkārši esot blakus. Jā, un tūdaļ pat uz skatuves dzirdēsim to mūziķu dziesmas, kuriem fonds Līdzskaņa ir palīdzējis. Un tāpat bez šiem mūziķiem noteikti nebūtu iedomājama Latvijas mūzika. Šo mūziķu dziesmas izpildīs citi mūziķi. Aija Andrejeva, Ralfs Seilans, Katrīna Dimanta un Atis Zviedris. Cerreio te vi, mas as pa.
Sanāk, ka tie jaunas meitas to darī, to darī, šovakari laimes lieti, to darī, to darī. Man iedeva vecais tēvs, to darī, bikšu pogu riekša viņu, to darī, to darī. Vakar vežu baltu kazu kaladu, kaladu, apsaļoju priedu laju kaladu, kaladu. Šodien snīga balti sniegi kaladu, kaladu, kā baltās ikai galiņas kaladu, kaladu. Ai bagāti ziemassvēki kaladu, kaladu, lejiņā ir nogājuši kaladu, kaladu. Tekam veci, tekam jauni kaladu, kaladu. Velkam svētus kalniņā i kaladu, kaladu. Lec saulīte rītā arī kaladu, kaladu. Spodrē manu augu viņu kaladu, kaladu. Lec saulīte rītā arī kaladu, kaladu. Spodrē manu augu viņu kaladu, kaladu. Vakarā ir ietēdama kaladu, kaladu. Bildē manu pēlāriņu kaladu, kaladu. Pašas gudris padomiņis, to darī, to darī. Tautu meitas, dāmas un kungi, brīnišķīgi, paldies! Esiet sveicināti Latvijas mūzikas ierakstu gada balvā, gada vissvarīgākajā notikumā mūzikām. Un mēs te arī tagad ar Mārtiņu tik labi pie tā galdiņa esam iekārtojušies, ka kādu brīdi labprāt arī nekur neskrietu. Es domāju, Sanda, nu tad lai parunā kāds cits vārds bosam. Sagaidām mūzikas ierakstu gada balvas zelta mikrofons producenti Elitu Milgrāvi. Labvakar! Labvakar, latviešu mūzikas radītāji un tās cienītāji.
Es vienmēr esmu apbrīnojusi jūs par to, ka jūs spējat radīt vienalga kādas problēmas apkārt, lai arī nenotiktu, kādas likstas, vai tās būtu kari, vai tās būtu krīzes, vai pandēmijas, mūzika arvien rodās jauna un arvien spēcīgāk un spēcīgāk. Es esmu ārkārtīgi pateicīga visiem, kas iedrošināja mani uz šo soli, iet uz šo lielo zāli. Paldies jums un vēl lielāks paldies. Vēl lielāks paldies tiem, kas palīdzēja šo realizēt. Mūsu fantastiskā skatu, Artūrs Analds, vienkārši ģeniāli. Paldies! Mūsu lieliskā televīzijas komanda Ilzes Jansonas vadībā. Paldies, Ilze! Paldies manai komandai, kas arī visu šo ir palīdzējis realizēt. Ziniet, šādās svētku reizēs ļoti gribas arī, lai visur tie svētki ir, ne tikai pie mums. Bet citās valstīs tā nav. Un ziniet, jūs aicināju visu laiku balsot, un tas ir ziedojums reizē Ukrainai balsot par LV dziesmu. Balsojums ir noslēdzies, bet ziedojuma konts, zelta mikrofons Ukrainai, joprojām aktīvs. Jūs varat ieiet ziedot LV un ziedot pēc savām iespējām. Kamēr jūs to darāt, es ceru, ka to jūs visi jau darat, jo šobrīd visu var izdarīt telefonos. Mēs paņemam visus telefonus. Es jau noziedoju, ja jūs par mani domājat. Paņemam telefonus un pēc savām iespējām noziedojam Ukrainai. Un kamēr jūs to darāt, es izmantošu savu dienestu stāvokli, ja tā drīkst teikt, un labošu vienu nelaimīgu kļūdu, kas šodien notika, kad viens no mūsu laureātiem tehnisku problēmu dēļ netika Ķīpselā. Bet nu viņš ir atbraucis vai viņa, un es darīšu to, ko mēs nekad neesam darījuši. Bet šodien viss ir neparasti. Tātad, nominācijā country vai šlāgeri mūzikas albums balvu saņem Atmiņu Lāse, latviešu estrādes piezīmes, Vintāža. Jā, paldies mašīnām un tehnikām, bet laimīgi esam klāt. Un visas apvienības vārdā mēs tiešām esam ļoti priecīgi par šo nomināciju, par šo balvu. Paldies visiem albumu tapšanā un paldies visiem, kuri tur cieņā un godā arī mūsu veco labo latviešu estrādes mūziku, jo tāda ir pērle. Paldies. Paldies, Elidei, un apsveicam vēlreiz Vintāžu, bet nu gan te pie galdiņa nomainījuši Mārtiņu ir divi mākslinieki, ar ko arī parunāsim, jo mums ir vēl sagatavoti jautājumi, proti elektruma jautājums traume. Sāksim ar Katrīnu. Katrīna, kā tev liekas? Ralfs un tu, nu kurš ilgāk izturēs aftarītī? Hā, manuprāt, Ralfs. Es viņam uzticu šo lomu. Vai mēs varam dzirdēt aplausu, lai Ralfs var visu nakti balēties? Ralf, tev savukārt jautājums. Kas tavuprāt ir? Pagājuši gadu mani iznesa uz rokām mans basists, tā kā šaubos. Cik skaisti. Kas tavuprāt ir svarīgāks, forma vai saturs? Man šķiet svarīgi ir parunāt par būtisko. Ir ļoti interesanti, ka tu uzdod šos jautājumus cilvēkam, kurš savā dzīvē nav saņēmis nevienu zelta mikrofonu. Man. Drīzāk pavaicā kā pakāsta Eirovīzijā. Tur es esmu profesionāls. Es vairākus gadus pakās Latvijas atlasē, lai 2013. Gadā beidzot mūs nosūtītu uz Zviedriju pārstāvēt Latviju, lai mēs varētu profesionāli ar grupu pēr parādīt, kā pakāst arī tur. Tā kā es vēlos nodot sveicienus. Šeit zālē ir mans bijušais grupas biedrs Edmunds. Jo, Edmund, beidz beatboxot ar mani, tagad jāpērk biļete. Nūģis. Es saprotu, ka svarīgāka ir forma. Tad, kā tev liekas, Katrīna, vai vispār starp mūziķiem ir kaut kāda, iespējama kaut kāda konkurence vai kaut kas tāds? Nu, konkurence, protams, bet sacensība nē, jo mēs jau neesam sportisti, mēs neskrienam uz medaļām.
Mēs sacenšamies, mēs rakstam labu mūziku un ceram, ka mūsu klausītājiem aizies tas īstais vēstījums. Tad es arī tev uzdošu jautājumu, cerams, ka aizies. Kam tu vairāk gribētu patikt, bērniem vai vecākiem? Mamām. Ček. Un vai tavuprāt mūziķiem ir jābūt aktīvistiem? Protams. Nu, jābūt. Ir jādzīvo līdzi, ir jāatbalsta un jāiesaistās. Tu to prasi man. Es šovakar uzstājos kopā ar fondu Līdzskaņu, kurā mēs atbalstam un palīdzam mūziķiem, kas nonākuši grūtībās. Ir jābūt aktīviem, jāpastāv par to, par ko mūsu sirds runā. Un, savukārt, Ralf, tādā nereālā pasaulē, ja tu saņemtu zelta mikrofonu, kur tu glabātu? Es nezinu, laikam blakus cildinājumu rakstam, ko saņēmu no prezidenta, gada rīdzinieka balvai un gada Eiropas cilvēks Latvijā titulam. Tiešām pieticīgs plauktiņš, vai ne? Nu, tad nu ko? Sanda, izmantojot brīdi, es vēlētos pateikties visiem mūziķiem, kuri pagājušajā gadā piedalījās koncertā Ukrainas brīvībai. Šogad tiekamies vēlreiz 25. februārī pie Kongresa nama. Un ja šī ir reiz apbalvošanas ceremonija, tad pagājušajā gadā bija pasākums izsmēja karakuģi Ukrainas brīvībai, kurš saņēma balvu, gada komēdijas balvu, grābeklis, kā pagājušā gada notikums. Un es vēlējos pateikt paldies arī visiem komiķiem, kuri arī šogad 1. aprīlī atbalstīs Ukrainu pasākumā izsmēja karakuģi Ukrainas brīvībai. Paldies jums visiem milzīgs no sirds. Paldies, paldies. Nu ko, tad nu turpinam. Tieši tā, mēs turpinām šī vakara zelta mikrofona vakaru un jau tūdaļ pat mēs uzzināsim, kurš no pieciem nominantiem, iedomājieties, pirmo reizi dzīvē dosies mājās ar zelta mikrofonu gan fizisko šo te statuju, gan arī NFT versiju gada debija. Kategorijā labākā debija nominēti Keitija Bārbale, Akmens Dievs. Vultūra – Not Your Typical Fairy Tale. Zeļģis – Paralēles. Perestroika – Memorial Server. Bel Tempo – Pesimismus. Zelta mikrofonu par gada debijas albumu pasniedz pērnā gada debijas balvas ieguvēja dziedātāja Bū. Ir paties gods šogad pasniegt to balviņu, kas man pagājušajā gadā īstenībā nozīmē visvairāk, jo debijas balvu var saņemt tikai vienu reizi, tā man izskaidroja, ka debitēt var vienu reizi, un es atceros, ar cik milzīgu satraukumu es gaidīju, vai mans vārdiņš izskanēs no šīs aploksnītes. Tāpēc, lai lieki nebendētu nervus, šī gada nominācijā. Debijas albums, balvu saņem, Vultūra! Wow! Man nav ko teikt. Es esmu patīkam pārsteigta. Vēlreiz paldies manam producentam Mark One Records. Bez tevis, Mark! Bez tevis šis nebūtu veicīt. Es tev mīlu. Mēs esam izdarījuši šito. Tā kā mēs to izdarījām. Elektroniskā mūzika kotē šobrīd, un tas ir acīm redzams. Visiem jaunajiem, kuri nāk iekšā mūzikā, esiet drosmīgi, nebaidaties. Jūs dzird, jūs reāli dzird, un paldies, paldies no sirds, paldies ģimenei, paldies jums, paldies klausītājiem.
Mēs tikai iesildamies. Paldies! Brīnišķīgi apsveicam Vultūra gada debiju, bet pirms mēs ķeramies klāt pie šī vakara nākamās nominācijas, tagad uz skatuves sagaidām grupu Mjūzīk ar dziesmu Ar tevi kopā! Kā vai tev tagad paskaidro, ko manas sirds pret tevi jūt? Tevi jūt, kā vai es nepasaku to, ka vēlējos ar tevi būt, ar tevi būt? Kā man tev tagad pierādīt, kā es atgriezīšos rīt? Kā vai tev tagad paskaidro, ka mēs aizmirst nespējam neko? Ar tevi kopā man daudz vaila. Ar tevi kopā man daudz vaila. Kā vai tev tagad paskaidro, ko manas sirds pret tevi jūt, tevi jūt? Kā vai es nepasaku to, ka vēlējos ar tevi būt, ar tevi būt? Kā man tev tagad pierādīt, kā es atgriezīšos rīt, atgriezīšos rīt? Kā vai tev tagad paskaidro, kā mēs aizmirst nespējām neko? Ar tevi kopā man daudz vaila. Ar tevi kopā man daudz vaila. Ar tevi kopā man daudz vaila. Kā lai tagad paskaidro, ko manas ir pret tevi jūt? Kā lai nepasaku to, ka vēlējos ar tevi būt? Sagiezīšos rīt ar tevi kopā man daudz. Kā lai tagad saglabātu sajūtu, ka labi būs? Kā man tagad pierādīt, ka es sagiezīšos rīt? Kā lai tagad paskaidro, ka aizmirst nespējam neko? Ar tevi kopā man daudz vai. Paldies grupai Mjūzīk, bet mēs turpinām mūsu zelta mikrofona apbalvošanas nominācijas ceremoniju ar nākamo nomināciju, kas gan ir vairāk skatāma, nevis dzirdama. Kategorijā labākais albuma dizains nominēti. Es gribu visu zināt. Bērnu studija Kukaiņi, dizaina autors Rudolfs Feldmanis. Miliards vasaru, Sadenlaits. Dizaina autori, mākslinieks Roberts Mikus Zitmanis, maketētāja Viktorija Kaparkalēja. Ostinācijas, grupa Sigma, dizaina autors Aleksej Muraško. Burtnīca, Tequila Band, dizaina autore Ilze Bolāne. Uku un Leles dziesmas, Annija Putniņa, Uldis Siliņš, Laura Polence, Raimonds Petrauskis. Dizaina autore Ieva Kraukle Kūna. Balva par labāko albuma dizainu pārsniedz zelta mikrofona un daudz citu Latvijā nozīmīgu ceremoniju balva autors. 27 gadus viņš gatavo zelta mikrofona balvas, bet līdz šim nereizi vēl tās nebija pārsniedzis. Līdz šim vakaram.
Armands Jēkabsons. Labvakar visiem šeit, labvakar visiem tur, pie TV ekrāniem. Nu, visi jau tā kā pateica, tieši tādu runu es biju sagatavojis, ja? Negaidīju, ka es šovakar būšu šeit, tiešām negaidīju. Nu, godīgi sakot, gaidīju 27 gadus, un beidzot tas ir piepildījies. Pirmo reizi mūžā. Pirmo reizi mūžā pasniegšu savu darbu. Tādas milzīgas, lielas auditorijas priekšā. Pirmo reizi dzīvē. Jā, neticiet, bet tā tas ir. Tas ir ticiet, es gribēju teikt. Jā, nu, var jau gadīties, ka pārsakās. Maz reklāmiņas gribēju pateikt, ka es varu izgatavot arī zelta mikrofonu kopiju. Jā, un ticiet man šī kopija ar ko neatšķirsies no oriģināla. Vēl vēstījums no Rīgas Viļņiem, ja? Nu, es arī Rīgas Viļņos sāku vakar strādāt, ja? Tātad Rīgas Viļņi uzvarētājiem pasniegs, ne jau pasniegs, balvas ieguvējs dāvanā saņēmis 15 000 vērtu reklāmas kampaņu Rīgas Viļņu medijos. Te ir rakstīts 15 000, es domāju, vai nu eiro visticamāk, nav pierakstīta klāt valūta. Nu, tad kaut kā tā. Paldies. Izrādās, ka tur nebija mikrofons. Jā. Te rakstīts, bez brildēm var salasīt, Burtnīca, Tequila Band, dizaina autore Ilze Bolāne. Jā! Pirmām rokām. Lai neticam. Es ceru, ka to tie, kas novērtēja šo albumu dizainu, arī noklausījās viņu. Jo tur vienkārši bija manas atmiņas par jaunību. Kas pierakstīja mazā zaļā burtnīcā. Es vienu nakti nosapņoju, kāds varētu būt albums. Pastāstīju savai meitai Ilzei un viņa realizēja. Jā, paldies. Iesūkuši pasaulības traipus. Rāmi, klusi. Tequila Band un Ilze Bolāne vienkārši ir uz skatuves ar šo balvu. Patiesībā jau nominācija vien. Jau tā bija balva. Šis ir neticams mirklis. Un tāpēc es no sirds aicinu klausieties mūziku, jo, kā teica, saka, mūzika nav kaitīga veselībai. Lai miers ir zemes un cilvēkiem labs prāts. Paldies! Paldies maniem kolēģiem, tuviniekiem. Paldies, kas pacieš mūs. Paldies. Ja lai jums jauks vakars. Paldies! Apsveicam pavisam noteikti. Skaņa. Izskatās, ka ir. Gaismas. Ir. Kamera. Ir. Dāmas un kungi, lūdzu klusumu filmēšanas laukumā. Nākamā nominācija – gada videoklips. Kategorijā labākais videoklips nominēti. Carnival Youth. Sunshine. Dons. Tavs pieskāriens. Viņķis. Praga 2. Mūr. Sevis mīlestība. Ozols.
Tu tikai domā par sevi. Rolands Čē. Oda tūsam. Zelta mikrofonu par labāko videoklipu pasniedz zaļās jostas pārstāve Laima Kubliņa. Man ir ārkārtīgi liels prieks būt šodien kopā ar jums šajā burvīgajā pasākumā, šajā lielajā mājā, kas sveic mūziku, sveic mūsu kultūru. Un, ja reiz šīs dienas viena no tēmām ir mājas, kas tad īsti ir mājas? Mājas ir pasauli, kur mēs dzīvojam, mūsu planēta, vide mums apkārt. Un tieši mēs zaļā josta rūpējamies, lai šīs mājas būtu tīras, zaļas, skaistas. Un lai cilvēki būtu motivēti padarīt šīs mājas vēl tīrākas un vēl zaļākas. Liels paldies Zelta mikrofonam, kas kopā Zaļo jostu šogad no sirds vēlējās padarīt arī šo pasākumu zaļāku. Un es ceru, ka šis pasākums iedvesmos mūs visus savā dzīvē kaut ko pamainīt, kaut ko padarīt skaistāku, labāku un tīrāku. Un nominācija Latvijas labākais videoklips noteikti arī nav tāpat vien izraudzīta, jo tieši caur videoklipiem, caur video mēs varam tik daudz pateikt, lai motivētu kaut ko mainīt. Un mēs ticam, zaļā josta tic Latvijas mūziķu spēkam iedvesmot cilvēkus, un mēs vēlamies, lai kopīgi, kopā Latvijas labākajiem mūziķiem mēs iedvesmojam mūs visus skaistām labām pārmaiņām, skaistākai pasaulē, skaistākai videi, tīrākai, zaļākai Latvijai. Un tagad, es domāju, pienāca tas liktenīgais brīdis uzzināt, kuri tad ir atzīti par šī gada labākajiem Latvijas videoklipu veidotājiem. O, te ir kaut kas, kas noteikti ir svarīgs mums visiem. Tā ir sevis mīlestība. Piņķis, Praga 2, Mūr. Tu redz, kā es runāju ar Dievu, tu redz, kā es runāju ar Tevi, tu redz, kā es runāju ar Dievu, tu redz, kā es runāju ar Sevi. Un tas, kas runājies redzi, un tas, kas runājies redzi, Dievs vai tās, ko es cienu. Liekas sevi mīrē, tas pogulis vienā. Kentai! Kentai! Dāmas un kungi, šis bija liels kapiņš, šī bija liela cīņa, bet pirmām kārtām mēs gribētu pateikties visiem, kas šogad strādāja kameras pusē, kameras tajā pusē, visiem tehniskajiem gaismotājiem, operatoriem. Tas ir vājprātīgs apjoms, ar ko mēs vispār strādājam kopā. Tas ir crazy. Mēs, nu, neaptveram. Visi cilvēki, kas šeit ir ar kamerām, visi, kas strādā, vienkārši skaņotāji, visi, lūdzu aplausu viņiem. Aplausu šiem cilvēkiem. Bez jums mēs esam nulis. Bez jums nekas nenotiks. Milzīgs paldies arī Madarei Porņikovai, ka piedalījās šīs dziesmas tapšanā. Un... Porņikova! Madona Ļudvigo Durbi, ļoti labi purdi. Paldies, dāmas un kungi, turpinam šo fantastisko ceremoniju. Let's do it! Esiet sveicināti Zelta mikrofonā, kur mēs apbalvojam šajā vakarā labākos no labākajiem. Mums priekšā vēl jābalvo daudz. Labākais koncerts, ieraksts, labākā dziesma, labākais albums un vēl citas nominācijas. Darba ļoti daudz, bet darba daudz ir bijis arī mūsu draugiem auditoru firmai Grant Thornton. Viņi rūpējās, lai visi žūrijas pārstāvju vērtējumi tiktu rūpīgi apkopoti un rezultāts būtu precīzs un godīgs. Nākamie cilvēki, par kuriem es tūlīt runāšu un kurus mēs tūlīt arī pat redzēsim, viņi arī ir precīzi, viņi ir godīgi un gatavi pirmatskaņot tituldziesmu no sava jaunākā albuma Jauni. Dāmas un kungi, sagaidām grupā Dzels Vilks! Yo!
Dāmas un kungi, uzgavēlam! Jā, vēlreiz grupa Dzels Vilks! Brīnišķīgi! Brīnišķīgi arī kompānija pie mūsu galdi, es nevarēju palikt malā, kungi. Labvakar! Labvakar! Starp citu, visi labi izskatieties. Manās rokās šajā brīdī, kā jūs redzat, arī ir atkal zaļais mikrofons. Mums mazliet jāparunā par tādām zaļākām sarunām. Ja? Bet tas, ko es gribēju izstāstīt, kas ir ārkārtīgi interesants fakts, un es nezinu, vai jūs to zinat, bet jūs to tūlīt uzzināsiet. Un šis fakts ir tāds. Tātad, zaļajai jostai kopā ar Elvi, patīk, cik jūs intensīvi skatāties uz mani. Turpiniet. Zaļajai jostai gaidot šī gada zelta mikrofonu, kopā ar Elvi bija tāda lieliska iniciatīva. Šajās te statuetēs tika iebūvētas, nu varētu teikt, fanu lietas. Tieši tādēļ, ka varēja noziedot savu veco telefonu, jā, varēja noziedot telefonu, un tad tālāk šo telefonu viņi tiek iebūvēti šajos te zelta mikrofonos. Bet kā, tu mazliet tev jāprecizē, paņēma tikai zeltu, pāri jau neiebūvēja. Ekrāns tur nav. Ir arī simkartes pamatā, tur simkartes viss. Jā. Teik, ka parasti fani tomēr, ar faniem uzreiz asociējās kaut kāds dāvanas, vai ne? Fani. Nu, paga. Tomēr nāk uz koncertiem, vai ne, un kaut kas tiek mests uz skatuves, vai dāvāts, vai grāmatas un tā. Bet šis nav tas gadījums, šī ir telefoni, ja? Tev gadījumā kādreiz ir bijis tā, ka kaut ko uzmet uz skatuves? Jāni, pastāsti, kā tev ir bijis? Ir bijis, kad uzmet uz skatuves, un Kaspars to krāja, tie ir krūšturi. Un pēc tā prasa atpakaļ, pēc koncerta. Pēc koncerta, nevis saka, tas ir manējais, tas sadodiet ir... manu trešo izmēru, lūdzu. Tas ir briesmīgi. Bet ar ko varētu būt sāpīgāk dabūt ar tādu kārtīgu polsterētu krūšturi vai ar telefonu? Es domāju, zelta krūšturis, kas noteikti šeit ir iebūvēts. Es domāju, es noteikti kaut kā mēģināšu integrēt sevi. Šodien. Un kas, Don, tev liekas, ir tā vērtīgākā lieta? Nu, bez, protams, telefoniem, ko vēl fani tev ir snieguši? Koncerta apmeklējumi, tas ir viss sirds sildošākā lieta. Jā. Cik sirsnīgi, cik sirsnīgi. Bet runājot, aplausi! Bet runājot par tiem telefoniem, es vienu tādu ļoti precīzu jautājumu īstenībā Renārim gribu paveicāt, jo koncerti ir... Kāds tavs telefonu numurs? Varbūt izstāt? Neviens jau neklē. Jā. Koncerti ieraksta video, kas starp citu ir nominēts arī šajā vakarā. Es redzēju, bija fragments, kur kāds fans Mežaparkā uzmeta telefonu uz skatuves, un tad gāja un filmēja. Kur ir tas video? Vai tu zini, kur ir tas telefons un kur ir tas video? Pavisam nopietni atbildot, man liekas, ka es pat esmu redzējis to video, jo telefons tika nofilmēts, tad viņš tika atdots atpakaļ. Es redzēju tad... to video, kur tu paņem to telefonu un tu kaut kur dodies ar... Un tad es kaut kur ar viņu dodos. Nē, telefons tika atdots, viss ir kārtībā un ļoti iespējams pēc tam telefons tika ziedots, lai pēc tam varētu tikt pie ļoti skaista zelta. Mikrofona. Pie šīpsī. Šīpsī, kā tu jūties? Kā tev liekas? Vai tas ir no vecā labā zelta, vai tas tomēr ir kaut kas mazliet cits? Vispār, es noņēmu provi starp brīdī. Man liekas, ka tas ir vispār jauna līmeņa. Jā. Viņš nesakrīt ar tavu gradzenu provi? Jā, nu šis ir debijas balva, teiksim tā. Pārējās aizgājušas zobos. Jā, bet nu, tas bija vesels mikrorajons, kurus apgādāju ar zobiem. Man ir priekšlikums, ja mēs šīs zelta blomas vēl neredzam, ja šipsī dabūs kāds trīs zelta mikrofons, mēs redzēsim arī priekšā šo zelta zobus. Novēlēsim tev zelta zobus. Nominācija hip-hop nominācijā nākamajā gadā. Don, tu esi vairāk kārt saņēmi zelta mikrofonu un daudz dāmas, fanas, noteikti augst arī, ka tu vēl kaut kādā citā veidā ar zeltu rotājies. Tev kaut kādi plāni, varbūt tajā virzienā varam jau pateikt publiski. Kur meklēt? Kas man ir pret zeltu? Kas tev ir pret zeltu vispār? Kas tev ir? Sudraps. Cik skaisti, nu cik skaisti, sacīts. Tā, kungi, tagad prāta vētru sevišķi var ausīties, jo nākamā nominācija varētu attiekties arī uz jums, jo es sapratu, jums arī kaut kāds koncertiņš ir bijis. Tas maziņš, mazs koncertiņš tur, jā. Nu, paskatīsimies. Kategorijā labākais koncertieraksts video nominēti. Grupa Apēdājs. Apēdājs – dzīvais koncerts, live performance. Sanctimony – albuma When the Sun Was God 20 gadu jubilejas koncerts. Prāta vētra, prāta vētra. Gads bez kalendāra, koncerts Mežaparkā. Mundane Space, Miss Maluna, Sudden Lights. Sudden Lights koncertūras miljards vasaru noslēguma koncerts.
Zelta mikrofonu par labāko koncertu video ierakstu vai koncertu ieraksta video, pārstāvot Radio Skonto un tā spuraino mazdēlu radio tev, pasniegs Valdis Melders. Radio ar koncertiem draudzējas. Mēs ar jums tiekamies mūsu studijās pirms koncertiem, lai izrunātu, kā tas būs. Pēc koncertiem jūs braucot mājās, iekāpjat mašīnā, pagriežat skaļāk, dziedat līdzi. Vēl radio ir arī prāta teātris. Mēs kaut ko stāstām un jūs savā prātā veidojat bildi vai koncertu ierakstu paši. Un vēl mūsdienās radio, tāpat kā koncerti un koncertu ieraksti, nav iedomājami bez klausītājiem. Vislabākie koncerti ir ar vislabākajiem klausītājiem. Arī šodien šeit ir vislabākā publika, tāpēc, ka šeit ir vislabākie klausītāji. Un mēs vairs nesakām ēterā tur tāds un tās dīdžejs, mēs sakām ēterā, teiksim, Kristaps, Elizabete, mēs sakām Lauris, Elita, piemēram, mēs sakām Rita, Valdis, Mārtiņš, Aleksandrs, Kārlis, un tu, mūziķis ar savu dziesmu, tu, mīļais klausītāji, tāpēc mēs nolēmām šodien uzaicināt vienu no vairāk kā pusmiljonu savu klausītāju. Nosaukt uzvarētāju šajā nominācijā. Un tas ir mūsu tūs un mīļš klausītājs, kas mūs klausās ilgus gadus. Laik pa laikam piezvanu uz ēteru ar kādu brīnišķīgu padomu. Un tas ir ārsts dermatovenerologs. Un tas nav tas, ko jūs padomājat. Visbiežāk viņš mūs zvana saulainās dienās, lai atgādinātu, ka saules iedegums nav nekāds iedegums, tas ir apdegums. Lūdzu sagaidiet uzvarētāju nosaukšanai Raimunds Karls. Labvakar zelta mikrofonam, labvakar Valdi, labvakar manam mīļākajam radio Skonto. Es zinu, ka šodien nominanti visi uztraucās, es uztraucos tāpat kopā ar viņiem, jo man tūlīt ir jāatver šis konverts un jāpaziņo. Kad? Nominācija. Labākais koncerts ieraksts. Jā, labākais koncerts ieraksts video. Būs prāta vētra. Gads bez kalendāra, koncerts Meža parkā. Prāta vētra. Labvakar, mīļie draugi, labvakar! Hei! Varbūt šis varētu būt ārkārtīgi oriģināls gadījums, kad prāta vētras balvu saņem divi Jāņi Jubalti. Ne. Nu, gandrīz. Bet šis nebūs tas gadījums. Šis nebūs tas gadījums, jo jāsaka lielu paldies mūsu galvenajām smadzenēm un koncerta bīdītājiem un arī albuma bīdītājiem Kasparam Rogam. Es gribētu uzgavilējam viņam par godu, lai šodien mūsu enerģija aizlido tālu pāri ne tikai mūsu jūrām un robežām līdz Barcelonai, kur viņš šobrīd atrodas un arī jau raksta un top kādu jaunu materiālu. Tieši tā, un vislielākie, sirsnīgākie paldies visai fantastiskajai komandai, ar ko mēs vakar nobraucām, kāpēc vakar, pagājušo vasaru, nobraucām 5 brīnišķīgus koncertus pa Latviju. Kā vakar atceros? Un vairāk kā 400 ļaužu ņēma dalību šajā notikumā, un es pēkšņi iedomājos, tā kā ar mums kopā ir gaismas ezeriņa maestro Jānis. Mums koncertos bija tāds gadījums ar gaismas ezeriņiem. Ja var palūgt ieslēgt jūs mobīlos telefonus, ja vēl nav izlādējušies no daudzo video filmu. O jā! Brīnišķīgi. Un ar šo gaismas ezeriņu mēs gribētu pateikt lielu paldies visiem, kas piedalījās koncertā, kas koncertā viņu būvēja, darīja, un arī skatītājiem, kas bija. Un pamēģinām, atcerieties, parādam un nolaižam.
Pagaidiet, jūs bijāt haotiski. Pagaidiet, jūs bijāt ļoti haotiski. Pamēģināsim vēlreiz. Tagad es saku EO, tad mēs telefonus pārceļam, un tagad mēs sakam EO, mēs turam telefonus, un tagad beidzam, tad atkal nolaižam. Ja? Pamēģinam. EO! Pagaidiet, nē, atkal haos, ir pilnīgs haos. Es sāku, jūs man atbildiet, tā kā gaismas vilni taisam, es jums dodu, jūs man dodiet apakaļ. Gatavi? EO! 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 Jums man bija jāatbild, mīļie. Pagaidiet, vēlreiz pamēģinam. Paldies jums! Paldies vecākiem ģimenēm menedžmentam uz fantastiskajam. Paldies, draugi, tiekamies Liepājā 22. jūlijā! E-o! Baigi labi, Jāni, superīgi. Paldies! O, kāds arī atbalstaisīja. Paldies jums! Zelta mikrofons atkal pēc vairākiem tādiem klusiem gadiem, jāsaka, ir atkal šeit, un mēs varam priecāties, ka mēs varam viens otru satikt Vaigā. Man patiešām ir milzīgs prieks jūs visus redzēt. Mēs varam uztaisīt liels aplauss par to, ka jūs esat šeit šajā vakarā. Paldies! Es esmu saticis īstenībā daudz cilvēkus. Es satiku aizskatuvē Kristīnu Garklāvu bija. Starp cik mana sieva, arī Kristīna Spūri. Čau, Kristīna, kaut kur viņa arī te ir šajā vakarā. Tāpat arī Miku Galvanauski kaut kur redzēja. Sveiciens arī Mikam. Katrā gadījumā tiešām milzīgs prieks jūs šajā vakarā redzēt. Un jāsaka ir tā, mums ir laiks nākamajai nominācijai. Un gadrīz visu pārējo nomināciju laureātus nosaka zelta mikrofona žūrī. Un tas ir fakts. Bet nākamā nominācija ir īpaša. Tā ir balstīta lietā, kas nekad nepieviļ. Tā ir balstīta datos. Kategorijā straumētākais ieraksts ar elektrumu nominēti. Bermuda divstūris un apveceļš. Brāli ar dzīvi nekaulē. Citi zēni. Lieka štuka. Bermuda divstūris un Olga Rajecka. Vidēji glīts. Singapūras satīns un A Eiropa. Uz sīm. Bermuda divstūris un auļi – līgava. Ir tāds teiciens – vienā upē divreiz neiekāpsi, bet vienā straumē – to es nezinu. Zelta mikrofona aizvadītā gada straumētākajiem ierakstam pasniedz Latvenergo valdes priekšsēdētājs Mārtiņš Čakste. Labs vakars visiem talentīgajiem un radošajiem. Arī elektrumu patīk radīt, un elektrumu patīk straumēt, un elektrumu patīk jaunās tehnoloģijas. Ja vēl nesen mēs draudzīgu enerģiju ieguvām tikai no Daugavas straumas, tad tagad mēs to straumējam arī no saules un vēja. Un līdzīgi ir mainījies arī, kā mūsu jaunieši klausās mūziku. Viņi to straumē. Šī jaunā nominācija ir jau izraisījusi zināmas diskusijas, bet jāsaka, ka tā ir viena no demokrātiskākajām, jo viss nosaka dati. Un tāpēc vēl jau interesantāk uzzināt, kurš tad ir uzvarējis šajā nominācijā. Līdz ar to straumētākais ieraksts kopā ar elektrumu. Brāli ar dzīvi nekaulē. Bermuda divstūris un apaceļš. Gribētu teikt, ka negaidīti, bet gaidīti. Pirmām kārtām, protams, paldies mammai, ka viņa mums teica, lai sekojam saviem sapņiem. Meitenes vēl netik daudz seko mums, bet nu vismaz balvu izcēlām. Ko gribu teikt? Nu visi, kas baidās iesniegt savu
darinājumu balvām, zinat, ka, vai, ka balvu var saņemt arī neiesniedzot neko. Paldies, draugi! Lai lielisks vakars! Paldies visiem faniem, kas straumēja. Jums ir ļoti laba gaume. Paldies! Nu, brīnišķīgi! Tu tā notiek, ka divas spēcīgas straumes satiekās. Tās kopā rada vienu vēl lielāku. Līdzīgi kā mūsu satiekot mēmeli rada lielupi. Nu, un par nākamajiem mūsu koncerta dalībniekiem, māksliniekiem, kas kāps uz skatuves, tur arī jāsaka, ka ir notikusi brīnišķīga saplūšana, kas, es nebaidos šī vārda, reiz noteikti folklorizēsies. Līdzīgi kā brāļa kaudzītes, līdzīgi kā tumša nakte zaļa zāle. Dons, kā tumša nakte, un Rolands Čē, kas zaļa zāle. Ar paceltu galvu
uz vietu, kur putni brīvi to vietu, kuru nevar izsapņot. Vietu, kur putni brīvi to vietu, kuru nevar izsapņot. Brīnišķīga diena, saules stari pāri ādai skrie. Brīnišķīga diena, rozes caur asfaltu zija. Rošķe! Daudz! Ne tikai brīnišķīga diena, bet arī brīnišķīgs savienojums Dons un Rolands Čē. Bet jau kādu laiku esam balsojuši par kādu no 10 nākamā zelta mikrofona nominantiem. Un to darījām arī šajā vakarā. Bet, nu, draugi, ir pienācis patiesības mirklis. Elvī gada dziesma. Kategorijā Elvī gada dziesma nominēti. Sipsī un Aminata – tavi viļņi. Bū un Eda vārdi, kur ir mana cilts. Citi zēni – lieka štuka. Dons – tavs pieskāriens. Grēta – pāries. Sadenlaids – laternas. Tautumeitas un Renārs Kaupers. Moseņa – desaunpoets. Pie vienas uguns. Zebrene un Sadenlaids. Pasaule trīts. Zeļģis – vēl. Tā kā Ralfam Eilandam patīk mammītes, tētīšiem arī nav nevainas, tāpēc Latvijas mūzikas ierakstu gada balvas zelta mikrofons Elvī gada dziesmai balvu pasniegs Elvī tētis. Paldies, paldies, mīļie draugi, mūzikas klausītāji, mani sekotāji, iedvesmotāji. Elvī gada dziesma ir tautas spēku nominācija. Šī ir tā nominācija, par kuru tauta runājusi šogad visvairāk. Un ne tikai runājusi, bet arī darījusi, jo par Elvī gada dziesmas pretendentiem kopā esam saņemuši baigi daudz balsu. Šī ir arī tā mūzika, ar kuru varam atbalstīt gan savējos, pašmāju mūzikā, gan Ukrainas tautu, kas šobrīd cīnās nežēlīga kara par savu brīvību un demokratiskam vērtībam. Liels paldies tiem balsotājiem, kas nobalsoja par Elvi, par saviem mīļākiem pretendentiem, bet īpaši paldies tiem, kas balsoja ar tālruņa numuru, ar tālruņa zvanu. Vienlaikos ziedojot elektroģeneratoru iegādei Ukrainas tautai. Paldies! Šī ir tā mūzika, kas ceļ debesīs tūkstošiem klausītājiem. Un mēs vēlamies celt debesis arī mūzikas rādītājus. Tātad šogad Elvī dziesma uzvarētāji saņēm ne tikai zelta mikrofona statuēti, bet arī lidojumu Elvī gaisa balonā. Jebkura no šiem. Nē, mums ir daži mazliet lielāki par šiem. Tātad, uz skatuves aicinām Greta Pāries! Grūp sāk no jaunas
stāstā. Ārpēc tā, es sākšu ar tādu īpašu informāciju. Šī dziesma iznāca mums visiem ļoti savādā dienā. Tā bija diena, kad sākās Ukrainas nelaime. Tas bija mans pats pirmais singls. Es atsos pamodos, man atsūtīja ziņu no 900 sekundēm Grēta. Mēs šobrīd nevaram tevi paņemt, jo Ukrainā ir sācies karš. Un tad tā sajūta, ka varbūt tā ir tā likuma sakarīga, jo manu dziesmu sauc Pāries. Tā kā es vēl aizvien ļoti ceru un ticu, ka tas ir tas īstais vēstījums. Un es zinu, tas Pāries, Pāries! Ne? Paldies visiem, paldies jums tiešām, paldies manai ģimenei, paldies draugiem. Paldies Universal jums visiem, jūs esat fantastiski un ai, lai jums šis burvīgs vakars. Ei, tu nost! Paldies! Mūzikas ierakstu gada balvas zelta mikrofona ceremonijā mums vēl ir atlikušas tikai dažas balvas, ko pasniegt, un daži tās sauktu par šī vakara lielajām balvām, tāpēc arī tik ilgi bija jāgaida. Tieši tā, un nākamajā kategorijā nominētās dziesmas jūs visi noteikti būsiet dzirdējuši daudzreiz. Daudzreižu. Kategorijā Radio Hits nominēti. Citi zēni, lieka štuka, Dons, tavs pieskāriens, Šipsī, pie upes. Dons, piedaloties Rolands Čē, brīnišķīga diena, Bermudu divstūris, piedaloties aptedceļš, brāl ar dzīvi nekaulē. Balvu kategorijā Radio Hits pasniedz Latvijas izpildītāju un producentu apvienības izpilddirektore Liena Edvārdsa, sagaidām. Labvakar. Labvakar, cienījamie mūziķi, balvu saņēmēji un nominanti. Labvakar, ceremonijas viesi, televīzijas skatītāji. Laipa, kā ierasts, jau ilgadēji atbalsta zelta mikrofona ceremonijas norisi un arī aktīvi iesaistās mūzikas nozares procesos, ikdienā aizstāvot mūziķu tiesības, sniedzot virkni izglītojošu un skaidrojošu pasākumu, kā arī sociālās aktivitātes fonds līdzskaņu ietvaros. Un arī šodien es gribu pateikt lielu paldies mūsu Latvijas mūziķiem par darbu 2022. Gadā un par to brīnišķīgo kultūras mantojumu, ko jūs radāt un atstājat mums vēl uz priekšu un nākotnē. Un šogad, kā vienmēr, man ir tas gods pieteikt nomināciju un balvu saņēmēju nominācijā Radio Hits, un apkopojot Latvijas radio staciju iesniegtos mūzikas atskaņošanas sarakstus, mēs esam izvērtējuši to dziesmu, kura Latvijas radio stacijās 2022. Gadā ir skanējusi visbiežāk un sasniegusi vislielāko klausītāju pulku. Un dziesma, kas 2022. Gadā kopā ir skanējusi 2476 reizes, un vairāk kā 10 dažādās Latvijas radiostacijās ir Dons, tavs pieskāriens. Labvakar. Paldies, paldies radio. Bez jums mēs esam nekas, bez jums mēs esam klusums. Un paldies, ka jūs esat. Paldies arī visiem cilvēkiem, kas bija iesaistīti dziesmas tapšanā. Paldies jums, lai jums burvīgs vakars. Atā.
Vēlreiz man ir iespēja šeit pie galdiņa šajā vakarā apsēsties un parunāt ar burvīgiem cilvēkiem, uzdodot viņiem jautājumus no elektruma. Elektruma jautājums traumas. Un te man ir tāda burvīga kompānija MM. Marta un Māra. Labvakar, dāmas. Es ceru, ka jums ir ārkārtīgi labs noskaņojums un jūs esat gatavas jautājumiem. Esat gatavas, kā vienmēr. Labi, sāksim, Mārta, ar tevi. Vai Latvijas mūzikas industrijā vispār var tikt pie īstiem draugiem? Jā, var, un es esmu tikusi pie ļoti daudz īstiem draugiem. Vispār man pat ir sarežģīti dabūt draugus ārpus mūzikas burbuļu, jo es tik daudz laika pavadu šajā kompānijā, un es esmu ļoti laimīga. Un iespējams, tas ir viens no iemesliem, kāpēc gribēju būt grupā, jo skolā bija grūti nodibināt draudzību. Un tad man likās, ja man būs grupa, viņi nekur nevarēs likties. Viņiem nāksies ar mani draudzēties, pat ja mēs sastrīdamies. Un tā arī notiek. Jā. Mēs sastrīdamies, bet turpinam draudzēties. Tas ir super, ka tu šito izdomāji. Aprēķinātāji, kas tu būtu domājis. Ne, man arī liels prieks, ka Māra arī mans draugs, tā kā es varu tikai piekrist. Tev arī savus jautājumus, starp citu. Tev ir ļoti daudz dziesmas par mīlestību. Un man tad jautājums, kā var izmērīt klausītāju mīlestību? Mīl, nemīl? Nu, droši vien ar Margaretiņu tur ārkārtīgi triviāli būtu to darīt, vai ne? Zini, kā ir tās mīlestības valodas romantiskās attiecībās, ja? Kuram tur pieskārieni vairāk, kuram vārdi. Ja? Un es domāju, ka klausītājiem ir līdzīgi. Katrs pauž mīlestību citādāk. Nu, viens klusībā klausīsies pie sevis uz riņķi, viens riņķi, viens. Kāds būs pirmajā rindā vienmēr? Kāds pirmais komentāriņu pierakstīs? Ja? Nu, katrs mīlkā māk, un to nevar izmērīt kvantitātē, bet kvalitātē. Cik skaisti. Runājot par jūsu astronautu koncertu, ko jūs jau esat laicīgi izsludinājuši, man saprīti paldies par biļetēm atsūtīt Ziemassvētkos. Es tiešām novērtēju brāli, uzdāvināju. Viņš bija ārsteigts. Jā, tagad jautājums tev. Ko mēs no tā koncerta arēnā varam sagaidīt? Man vispār šokē šis jautājums, tāpēc, ka loģiski jūs sagaidīsiet mūs vislabākajā iespējamajā formā un gatavībā, un mēs būsim kā ieļot mašīnas, zini, sagatavojušies. Bet, ja tu gribi kaut ko tādu ekskluzīvu... Nē, to man Brečka jautāja vienkārši. Daļa Rīgas varbūt. Nē, nu, zini ko, patiesībā visi gaida to dueto ar manu vīru, man šķiet beidzot. Es nezinu, es varbūt izpļāpājos un puikas tagad pie galdiņa šķendējās, bet, nu, man liekas, ka beidzot astronautiem būs kopā ar Goran Goru kaut kas, un man liekas, ka viņš uzkāps uz tās arēnas skatuves ar mums. Aha. Vispār tas, kas jūs līdz šim ir sanācis kopā ar Goran Goru, ir diezgan labi. Nu, privātajā dzīvē. Bet, Marta, jautājums tev. Vai tu kādreiz kādā koncertā esi pārkāpusi iekšējās kārtības noteikumus? Nu, tu jau zini, ka es vispār esmu tāda labā meitene. Šo jautājumu es uzdodu, tāpēc, ka es redzēju, ka abas koncertā neatļautā laikā filmēji. Jā, es biju, nu, pat Abba Voyage koncertā Londonā. Fantastiska pieredze vienkārši. Tad bija tā kā laika mašīna vienkārši. Wow, es nevarēju noturēties. Jā, es atzīstos, tur nedrīkstēju filmēt, bet es to izdarīju, lai parādītu vēl dažiem, cik wow tas bija. Paldies, tad mēs arī redzējām. Savukārt tev, Māra, jautājums, vai manifestācija patiešām darbojās? Es esmu šeit, pie šī galdiņa, ar šīm fantastiskajām dāmām. Šajā fantastiskajā Čīpsels hallē, fantastiskajā tiešraidē. Kā tev liekas, vai šis darbojas? Tad, kad es ierakstīju 4. Klasē vai 6., ka es sapņoju būt grupā, man liekas, ka tas darbojas, jā. Es nezinu, vai tas darbojās, bet Salda Mēle patiešām visos laikos ir bijis kapitāls. Nu, un, Marta, tev jautājums noslēdzošais. Vai tu esi kādreiz gribējusi spēlēt grupā, jo redzi, Mārai ir ļoti laba pieredze, ļoti pozitīva, vai tev arī kāda manifestācija attiecībā uz šo ir bijusi? Nu, redz, baigi interesanti, jo es jau vienmēr esmu gājusi solo. Es biju vienīgais bērns, nu, man nebija cita varianta. Man bija jābūt solo, tādas kaut kā ir. Bet es ar tādu mazliet draudzīgu, skaudīgu aci vienmēr skatos, nu, cik forši, ka ir tā grupas sajūta un ka ir tas atbalsts vienam no otra. Tāpēc es to kompensēju un tad man ir mana atbalsta komanda, varbūt negluži tā kā tā neskaitās grupa, bet tā ir mana grupa, tā kā man viņa ir. Skaisti, dāmas. Nu, liels prieks, ka pievienojāties, un es ceru, ka jums šis vakars ir izdevies, un tā arī turpināsies, jo, lūk, tas ir zelta mikrofons. Tas ir zelta mikrofons, un es vispār dzirdēju, ka Māra ar astronautiem domā, tā kā duetu ar Goran, tad es gribētu, ka jūs duetu saucas Goran Māra. Tā kā lūdzu, Māra apsver šo lielisko ideju, bet katrā gadījumā pirms mēs ķeramies klāt vakar pēdējiem diviem zelta mikrofoniem, mūs gaida vēl kāds pārsteigums. Mīlēt var visādi, mīlēt var dažādi,
mīlestība var vest kā kontrabandu, var braukt vilcienā uz vara nāsī, to var izdarīt vienā vasarā, var satīties, var sapīties. Mūsu nākamie mākslinieki parādīs meisterklasi, kā tas viss ir jādara. Dāmas un kungi, ar skaļām ovācijām sagaidām Aija Andrejeva un Olga Rajecka!
tās ir viņas Olga un Aija. Pirms brīža izskanēja nominācija Radio Hits. Un tur datus apkopo Latvijas izpildītāju un producentu apvienību, ko mēs sliņķi saucam par laipu. Es domāju, ka laipa droši jau var sākt savos blociņos atzīmēt arī Olgas un Aijas dziesmas atskaņošanas reizes, jo es ticu, ka nākamgad var noderēt. Bet tagad tuvojamies pavisam lielajām šī vakara nominācijām. Jau tūdaļ savu zelta mikrofonu saņems mūziķi, mūziķis vai mūziķe, kas radījuši aizvadītā gada labāko dziesmu. Kategorijā labākā dziesma nominēti. Dons, tavs pieskāriens. Citi zēni, lieka štuka. Bū un Edavārdi, kur ir mana cilts? Chris Noah, Sunboy. The Sound Poets, pie vienas uguns. Balvu labākajai dziesmai pasniegs cilvēks, kas sevi ir pavisam noteikti jau ierakstījis Latvijas folklorā. Un viņš atveido Gunāra lomu TV3 seriālā, kas varētu būtībā būt arī Da Gambas priekšnesuma sponsors. Tad nu, dāmas un kungi, aktieris Egils Melbārdis. Labvakar! Nu tad beidzot! Beidzot TV3 jaunā sezonā atgriežas leģendārais seriāls Ugunsgrēks. Un tāpēc es kā Gunārs Liepiņš darbdienu vakaros viesošos jūsu mājās. Kāpēc es par to runāju? Tāpēc, ka nu, mums latviešiem taču ir pieņemts, ka pie vismazākās izdevības mēs mazliet parunājam par sevi. Un tomēr, nav iedomājama dzīve bez mūzikas, ne reālā dzīve, ne izdomātās dzīves seriālos, teātrī, filmās. Un viena dziesma, tikai viena dziesma, kaut arī tā ir pati labākā, es domāju, ir stipri par maz. Līdz ar to es vispirms gribētu apsveikt vēlreiz visus šī vakara nominantus! Paldies, bet šovakar uzvarētājs. Tavs pieskāriens, Dons! Labvakar! Otru reizi paldies jums! Paldies žūrijai! Un es turpināšu strādāt, turpināšu rakstīt jaunas dziesmas. Paldies manai burvīgai komandai, kas izdev šo dziesmu Universal Latvija. Marts Pujāts, paldies, ka palīdzēji ar vārdiem. Un paldies tev, Kim, tur tālajā Berlīnē par producēšanu. Paldies jums, lai jums burvīgs vakars. Brauciet mājās prātīgi. Paldies. Super! Apsveicam Donu ar gada labāko dziesmu. Pilnīgi vai žēl. Es labprāt izdalītu vēl kaudzi ar balvām. Nu, tā kā Oprah Winfrey. Tev ir zelta mikrofons, un tev ir zelta mikrofons, un tev ir zelta mikrofons. Diemžēl vai par laimi, jāsaka, ir tā, ka mēs esam sagaidījuši šī vakara zelta mikrofona ceremonijas fināla balvu. Dāmas un kungi, gada albums. Kategorijā gada albums nominēti. Lupa, Koki, Sketches of Trees, Rolands Čēk, Visurgājējs, Šipsī, Apgaismo mani, Tautumeitas, Skrejceļš, Grupa Sigma, Ostinācijas. Balvu zelta mikrofons aizvadītā gada labākajam albumam pasniedz zelta mikrofona žūrijas priekšsēdētājs mūzikas žurnālists mūziķis Jānis Žilde. Ja, labs vakars.
Es uzmanīgi sēdēju visu ceremoniju un klausījos. Paldies mammai, paldies Dievam, paldies draudzenēm. Un laikam tikai tikko Dons pieminēja vienu lietu, kas arī man ir būtiski, un visiem žūrijas locekļiem vārdu salikumu paldies žūrijai. Tā kā varbūt, jo bija pārsteigumi, piekrītiet. Paldies žūrijai, aplausi. Jā, un kā žūrijas priekšsēdis, es varbūt nedaudz tad paskaidrošu, kā tad mēs esam nonākuši līdz nominācijai Gada albums. Tātad pašā sākumā žūrija sadalās tādās mazākās grupiņās un vērtē individuāli dažādas nominācijas, labākais pop, labākais rock, labākais hip-hop un tā tālāk albums. Un tad, pēc tam, visi 42 žūrijas locekļi sasēžas kopā un izvēlas labāko no labākajiem. Tātad šajā aploksnē ir albums, kas jau vienu reizi šovakar zelta mikrofonu ir saņēmis. Tātad, kas tas būs? Un tā, zelta mikrofons, Gada albums, Šipsī, apgaismo mani. Izdevējs True Music Studio. Griežas citādās visā asi. Kad tu atnāc, es esmu visājas vien tu pusties. Viens man bezgalīgi te jūs vien. Paldies. Paldies žūrijai. Jo viņi ir šo visu kopbildi ieraudzījuši par visām mūsu padarītajām labajām un varbūt vēl uzlabojamajām lietām. Šis ir tiešām sirreāls brīdis, ārkārtīgi patīkams. Un es esmu pilns pateicības. Pateicības visiem tiem, kas klausās šo albumu. Es esmu pilns pateicības par to, ka man ir tādi draugi, ar ko es kopā varu radīt mūziku. Un es varu dzīvot šo dzīvi tiešām piepildīt un ar sirsnību pilni. Un šis ir brīdis, kad es gribu pateikt arī paldies saviem vistuvākajiem muzikāliem ģimenes locekļiem, Reinim Sajānam un Gatim Zaķim, kas ir vienmēr man blakus. Un atbalsta mani visos manos darbos un nedarbos. Paldies jums liels, es jūs ļoti mīlu. No sirds apsveicam vēlreiz Gada albums Šipsī. Nu tad tā, mūs gaida šajā vakarā vēl viens noslēdzošais pārsteigums. Un ja varētu šķīst, ka šajā brīdī varbūt tā ballīte mazliet tā kā sašļukusi, tad šie zēni pavisam noteikti pratīs jebkurā atgriezt dzīvību. Citi zēni ar sava jaunā singla pirmatskaņojumu Vecumdienas. Neviens negrib būt vecs. Lai skrien, bet tas būt tāds pats. Konservi, TV programma un mazdārziņās tādi. Taču tic vai ne, bet arī mēs reiz būsim stereotipiski pensionāri. Nevis jauni un bagāti, bet vecs un bagāti. Un kāpēc gan ne bagāti, ja iekrājumi glabāt? Siltumnīcā tomāti, bet vasarnīcā banāni. Nodziedāt salāti, aranžījā balāti. Sēni un antikvāri, mūzeja eksponāti. Uz deguniem okulāri, draugos ar apniekāri. Vārdu mīklis un suduku kaudze mums piestāvēs, kad būsim vecākā paudze. Paliks eksistents un inteliģents, diemžēl var būt arī impotents. Neviens negrib būt vecs. Lai skrien, bet tas būt tāds pats.
Mēs vēl mūsu asinīs Līdz pensiju mums ieskaitīs Pašos vaļā līdz tam, kad uz Austrijas Dzesim teikus, teras, no izējumās tasīts Un uzdesim no plašķīts, kamēr izlasīsim avīs Mīlēšu katru tavu krociņu grumu Mīlēšu paķi būs apaļ kabumu Neviens, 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 neviens Negrib būt pats Dāmas un kungi, tieši tāds izskatās un izklausās zelta mikrofons 2023! Paldies jums visiem, kas šovakar viesojās no Latvijas labāko mūziķu mājās un baudīja kopā ar viņiem svētkus gan pie TV ekrāniem, gan arī šeit Ķīpsels halē, gan arī pirtīs visā Latvijā vilcienos, uz takām, parkos, nu visās tajās vietās, kur vien jūs mīlat baudīt svētkus! Sanda, liels paldies šajā vakarā, starp citu, par tu biji brīnišķīgi mani partneri, tā kā paldies tev par to. Es domāju, uzgavilējam Sandai, ja? Jā, uztaisam troksni. Tieši vienu, pirms daudziem gadiem, vienu nakti nevarēju aizmigt, jo domāju no sev pateicības runu zelta mikrofonā, redz, ka nenoderēju, bet tagad daļēji. Paldies tev arī, Mārtiņ, tu esi brīnišķīgs. Bet pie saldiem vārdiem turpinot, saņemamies, dzīvojam draudzīgi. Noteikti pasakam paldies arī Twitter komentētājiem. Paldies Twitter komentētājiem. Jūsu darbs ir vienkārši neatsverams un neizmērojams. Paldies jums paldies. Par ko. Tātad dzīvojam draudzīgi un tiekamies jau nākamgad, kas starp citu aiznākamgad jau būs pārni. Zelta mikrofonā 2024. Lai brīnišķīgs vakars, tiekamies. Atā!